ierakstīts. Tātad šodien, 27. janvāra 2016. gada domes sēde, tātad šodien mēs no 15 deputātiem esam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ja. Tā uz šo brīdi nav niezīcijām, kas ir darbā. Uldis Riekstiņš ir atvainājumā. Nebūs? Edgars arī vēl, Edgars Mikals ir darbā. Un Lidija arī darbā, kā darbu veiks, tā būs tā. Ja? Tā, labi. Tā, tā tad pirmais, tā tad lūdzu mums nepieciešams apstiprināt domas darba kārtību, tātad mums ir 11 punkti. Tā, nav deputātiem jautājumu iebildu, varam apstiprināt darba kārtību, ja? Balsam, lūdzu, kurš par. Paldies, pretās varās nav. Tātad varam pāriet uz pirmo jautājumu. Tātad lūdzu, tā, pirmais jautājums, tas pagājušā 15. gada budžeta izpilde. Tā, un tātad mēs viņu skatījām apvienotajā komitejas sēdē. Ziņoja mums vienam tas kruļi. Jā, viņi arī šeit ir. Tātad, lūdzu, varbūt tās pat tikai sākājumas visai esmu izskatījuši, bet ja kādam ir kādi vēl jautājumi, vai kaut ko ir jautāt, lūdzu, nav deputātiem jautājumi. Un deputētāji par šo jautājumu neviens nevēlas. Un tad mēs varam apstiprināt tātad 15. gada budžeta. Kurš ir pat? Paldies. Pret atprās nāk. Paldies. Par 16. gada budžetu, tad jautājumu arī mēs skatījām apvienotajā, nu, apvienotajā komiteju sēdē, tad ziņoja gan ekonomis klinotas proģe, gan es, un jautājumu es izrunāju, bet varbūt tās palika daži jautājumi, kurus es tomēr vēl gribētu paskaidrot, kurus es vēlētu aizgāju uz emocijām un ne pat cipariem. Tā, viens ir saistībā, kas, ko mēs sākām runāt, un runājām, es gribu, teiksim, par sadarbību ar Vitingenu, nu, pa sadarbības pilsētu un, teiksim, par tiem tām izmaksām, varbūt, kuras, teiksim, šeit ir plānotas. Bet, nu, tad gribu paskaidrot, nu, situācija arī tāda, ka tātad pagājuši gadu un arī, nu, šogad, ja, tad, teiksim, nu, runājot ar Vitingenes mēru, tā tika plānotas, kad, atsakot, viņi izstrādā projektu, nu, kurš no Eiropas Savienības tiek finansēts un tādā gadījumā, teiksim, mēs piestādām izmaksas. Bet, nu, pagājuši gadu dažu punktu pietrūka, diemžēl neatbalstīja, ja? Un tad mēs aizgājām vienkārši, nu, ekonomiskā režīma, es arī paprasīju ekonomistē, cik tad mēs esam tērējuši pagājuši gadu sadarbību ar Vitingenu, principā sanāca kaut kāds 700 eiro, un no tiem viņi atnāca un kasē, tā kā ziedojuma kontā mums iemaksāja 450, tā kā, nu, īstenībā visa pagājušā gada sadarbība bija kaut kā 250 eiro, ja? Un būtībā arī tagad, nu, ja viņš tā plāno tos, kad, nu, ja būs projekts, jā, tad cilvēku vairāk piedalīties un izpildīties, ja, bet ja projekts, teiksim, netiek atbalstīs, nu, tad aiziet, teiksim, kā ekonomiskā režīmā, un tā, tas arī tā kā ir balstījies, vienmēr ir balstījies uz, teiksim, cilvēku savstarpējām attiecībām, un, teiksim, ja pie mums ciemojas, tad dzīvoja pie Henrika, pie Māra, pie Dzeņa Jāņa, pie manis, un visu, teiksim, kādas, teiksim, izmaksas šeit. Nu, tā kā mūsu draugiem nebija. Tieši tā patās arī, kad, nu, kopnes delegācija brauca uz Vāciju, tad, nu, principā, dzīvo pie cilvēkiem un teiksim, nav nekādas tur neviesnīcas, nekaut kādas tādas lietas. Būtībā brauciens uz Vāciju, tad tas ir tikai, teiksim, izmaksas, autobusa izmaksas, jā, un pārējais, tad, teiksim, nu, pārējais, tad arī sadzē mūsu draugi, un tā, ka, nu,
un daudz tur tie tikai vieni, un tā, nu, tā arī īsti nav, jo katreiz mēs meklējam kaut kādu pievienoto vērtību, nu, tai draudzībai, un, un, nu, un īstenībā arī katru gadu kaut ko mēs bijuši atraduši, jo, piemēram, bija tas pats Mudīts Auliņas rektors piedāvums, ka vajag aizvest skolotājus, un tad bija ļoti labs brauciens, ka bija pilns autobuses skolotājiem no daža pirmskolas un no visām iestādēm, kas bija, un skolotāji redzēja, mums izvadāja pa ļoti daudzām mācību iestādēm, kur mēs bijām gan pirmskolas, gan ar direktoriem, bez direktoriem, un, un, un redzējām, kur mēs esam tur priekšā un tā tālāk, jā. Tad, nu, tāpat arī citi braucieni, kas vien, man liekas, iepriekšējais arī bija, ka mums izdevās apvienot pašdarbniekus, četrus kolektīvus salikām vienā, un tad, lai pēc iespējas lielākas tās masas to cilvēku tas atveram, un, nu, tā sadarbība ir bijusi tā. Ah, jā, un vēl tad arī, redz, lai, nu, ka mēs arī Hanzas Savienības pilsētu, teiksim, tie pašsākumi apvienojās, ieplānojām tā, ka, teiksim, tas ir brauciens pat Vitingenā, dzīvošana Vitingenā, un, un aizbrauc arī, teiksim, ar, ar šiem arī Vitingenas draugiem uz Hanzas Savienības pasākumu, kas ir, teiksim, Hartfordā un Lībekā, laikam, kur, kur, teiksim, pilsētās, ka, teiksim, tie cilvēki arī redzēja to, nu, tās izmaksas bija, kā viņas izmaksas, un es tā joku tēt arī pastījos, kā mūsu kaimiņiem un kolēģiem, piemēram, ļauj viņam ir sešas sadraudzības pilsētas, aizkrauklēja piecas, nu, mums, nu, tikai diemžēl viena, jā. Bet, tas būtu tā, nu, nu bet pa nākotni, protams, teiksim, jo šie cipari, kā jau teicu, nu, tad jau redzēs, jo mums arī darba plānā, lai prānots, kad mēs maijā, vai kad mēs skatītu, kā tas tur būtu, ko mēs dabūtu informācijas zināt, nu, tad, tad vai nu tas, teiksim, arī tad notiksies sadarbībā ar projektu, vai nu būs tā, jo Tad šis gads ir 20 gadu, 20 gadu robežu šķirtnē, jā, un, un īstenībā arī tas nākotnē jautājums tāds, ka, tā, nu, protams, arī vai to draudzību turpināt vai neturpināt, nu, tā, protams, sadarbība, jo draudzība jau tāpat turpinās, bet, teiksim, sadarbības par pilsētām, jo, nu, ir tā, ka daudz ir, teiksim, tie cilvēki, kas gan no mūsu, vai no viņu puses ir aizgājuši no dzīves, jau vai, nu, cilvēki, kas vairs ir veselības stāvokļi, ne, Ja mēs varam iesaistīt jaunos cilvēkus un, teiksim, noteikti, nu, jauni kontakti veidojas, tad viņš aiziet, nu, ja neaiziet, tad, tad, protams, tas ir apgrūtinoši. Nu, tad došam mēs arī komitejas sēdēs domāsim, tad mēs varam iesaistīt skolu jaunieku, tāpat arī kā viņa, un, un tad skatīt to situāciju. Tā, tas bija, tas būtu tā, par to sadarbību, jā. Vēl vienu arī jautājumu gribēju vēl papildināt attiecībā, mums jautājumi bija par, nu, sadarbību ar, nu, reģionālo televīziju, lai gan tas skan kā televīzija, bet būtībā, Jo tas tiek uztverts tā, ka, teiksim, tas ir sižeta uzņemšanā, teiksim, mēnesī, mēnesī tas ir divi sižeti, pa 310 eiro kopā ar PVN, pa dažādām mūsu iestādēm, un, tad, un tikai tas viens no tiem, nu, tā kā mazākā sastāvdaļā ir tas, ka viņi parāda tādā televīzijas kanālā ziņās, bet, bet būtībā tas, tad viņš, viņš ir nonāk arhīvā, un man jau liekas, kā, teiksim, kā ir lietotājiem, ka tas viņš nonāk, teiksim, nu, mākoņos, nu ne mākoņos, tā, bet, teiksim, tādā platformā, kā šajā gadījumā tas ir YouTube, kur, kur, kurš lietotājs, piemēram, uzspiežot, teiksim, koknesē, ja, var, teiksim, lietot, kas tur bija novadas vārki, tur pasliktiņbraukšanas pasākums, tas vai tas, un pēc to mēs arī dokumentējam, vai tur tikšanās ar cilvēkiem vai ko, ja. Un, nu, žēl, ka tā vēsture, ko mēs varam attīt tikai gada griezumā, īstenībā būtu pat varbūt tās bijis interesanti, ja, jo pasākums notiek, un viņš ātri paiet, un viņa vairāk nav, mēs esam aizmirsuši, ja, bet šeit, teiksim, viņš tiek uzfilmēts, un, Un vismaz arī, protams, kā reklāma tas varētu strādāt kā kopums. Un, un tieši mēs arī, tā, kad internāta skolā runājam par šo 20 gadu jubilēju, mēs tieši arī runājam, ka, ka nu, tas ir tas februāras sižets varētu uzņemt par internāta skolu, kā, kā, nu, kā dzīvo bērni, kā viņi strādā, kā, teiksim, kā tas ir. Jo, nu, arī, zināmā mērā, tā ir diskusijās ar izglītības ministriju, ka viņi uzskata, ka nu, vajag likvidēt internāta skolas, ja, kur tas varētu būt kā internāta. Arī, teiksim, varbūt kā, arī kādām citām darbībām. Ja? Tā. Nu, mēs to kādā mazēja teikt, ka piemērs varbūt tad ir jautājumi, tad par budžetu man vai Inetē, bet tātad lūdzu. Ā, atvainojos tātad, atvainojos tātad mums sēdē ir ieradies Jānis Miezītis un, un, un piedalā, un tā atnācas arī ieradies Mikāls, jā? Sēdē tur, tā, jautājumi lūdzu. Jautājums, kuriem? Kurš cēlēja? Man bija, Lūdzu. Man ir, es tādu vēlreiz izlasīju gan manu projektu, gan arī tālāk, ka lēmums, kas šodien ir vispār dienas kārtībā, un pirmā kārtā par lēmumu projektu man šķiet, ka kaut kas nav īsti precīzi, vai varbūt man vajag kādu skaidrojumu par
septīto punktu, kur ir teikts, ka budžeta izpildītāji drīkst izdarīt grozījumus tāmēs apstiprināto budžeta iedzeti ietvaros, iesniedzot tos apstiprināšanai kopnes novada domē. Piektajā punktā ir rakstīts, ka domas priekšsādātājs ir pilnvarots apstiprināt šīs tāmes. Man tagad nav skaidrs, kāpēc budžeta grozi, kāpēc tāmes, kuras pilnīgi loģiski apstiprina priekšsādātājs, tur nekāda problēma nav, kāpēc tagad ir teikts, ka budžeta izpildītāji drīkst, nu, izdara grozījumu paši tāmēs. Tas būtībā mēs skatījām tā kā no 50 par gada otro pusi un beigām, kad ir reāli kaut kas ir, nu, izdara, kaut kas ir izmainījies, vienkārši ir izdevies kaut ko iepirkt lētāk. Bet tādā gadījumā kaut kas nav vainu. Nu, jā, bet jūs jau to lēmumu gatavojam. Nē, tad ir divas lietas. Viena mēs zinu, tā es saku, ka viņi gatavoja tur pilnēm. Nē, bet tieši ko tu gribēji mainīt tad? Vārdu saka... Iesniegt to apstiprināšanu izpildu direktoram. Kuro punktu? Piekto vai sastā? Nē, nu, tad ir priekšsēdētājiem grozījumi, tā mēs ir jāapstiprināt. Jā, priekšsēdētājiem. Jā, bet tad ir vēl viena lieta tādā gadījumā, ka budžeta izpildītāji varbūt pirms tam vēl drīkst vienkārši ierosināt, izdarīt grozījumus vienkārši vispār budžetā. Tad tos grozījumus budžetā gan apstiprina novada doma. Arī tas tad būtu, man liekas, jāierast. Ne, ierosināt jau arī kurā gadījumā, bet te jau runā par to, ka viņi savas iestādes griezumā. Nē, šeit... Kaut kas ir palicis, kaut kur ir iekonomēts, es tā saprotu to, ka kaut kur ir kaut kas ir iekonomēts. Nē, es saprotu to. Ikdienas dzīve, un mēs pastēdāmies par lētāk, un tad var, vai, teiksim, jautājums tāds, vai mēs varam tur vēl, mums tad bija budžetā trīs aizskari, varētu vairām ceturtu nopirkt, tāpēc, ka mums ir tas un tas izdarīt. Man ir viss gaidrs. Par ideju vai par formulējumu jautājumu? Jā, man ir skaidra, jā, vienkārši ir, nu, ka vajadzētu dabas divas lietas, ka budžeta izpildītāji drīkst ierosināt, izdarīt grozījumu budžetā, kurus tātad apstiprina kopnes novada doma. Tāpat budžeta izpildītāji drīkst izdarīt ierosināt grozījumus tāmēs, vai izdarīt grozījumus tāmēs, bet tos apstiprina tad priekšsēdētājs. Tā ir tā doma. Ja mēs gribam izdarīt grozījumus budžetā, budžets katrai iestādē vai katrai struktūra vienībā ir savs. Tātad, ja mēs gribam izdarīt visas iestādes budžetā, tad mums no kaut kurienes jāķerās klāt kaut kam citam. Mums jāpaliek pie tā, ka tas ir vienas, vai nu tas ir pārvaldes budžeta ietvaros. Es neierosinu darīt tāda tipa grozījumus. Šeit neiet cīks par ideju, jā, ideja tā paliek, bet rētams pa pareizi, kā tas pareizi noformulējas. Es sapratu domāju... Piektais un septītais punkti mēs esam. Es nezinu, kā pareizi, jo pats par sev laikam mēs, es varu teikt jūdās priekšām, kā pareizāk ir. Tur, kur iesniegt, ir pareizi priekšēdētāji, bet tas punkts, kad dome apstiprina grozījumus, kopējos grozījumus, ja? Vai tas ir jāliek lēmumā? Nē, tas viss ir septītajā punktā rakstīts. Šeit ir tikai par to, ka iestādes iesniedz priekšēdētājs apstiprina, bet uz dome jau nav kopējie grozījumi. Nē, protams, jā, ne jau tai sīkie. Šie kopējie grozījumi ir īstenībā pirms šiem te, ko iesniedz izpildītāji. Bet vai lēmumā tas ir jāraksta? Nu, tad varbūt tas vispār nav jāra. Varbūt septīto punktu izņemt ārā, lai nav liekas lietas, tāpēc, ka budžetā grozījums izdarīs tik un tā doma kā tāda. Tad, kad tie grozījumi būs tāda līmeņa, kas ir budžetā jāizdara. Ne jau par vienu zīmuļu pirkšanu un atspogļošanu tajā vai citā kaut kādā. Tad ņemam ārā, jā? Septīto punktu. Varbūt tas ir, bet vai arī var būt par tām tāmju grozījumiem izņemt ārā, bet atstāt... par to, ka grozījums budžetā... Bet tas modulī, tur kaut kas... Ne, kaut kas no septīto punktu. Sarežģīgs. Nē, septīto mēs izņemam ārā. Nu, tad pietiek un viss pārējais. Tad septītais nav, tad astotais pārējais. Tur nebūs kaut kas pat tagad. Nē, tur nevajadzētu būt nekam. Tāpēc, ka šie ir saistošie noteikumi, saistošies noteikumos doma, vai tas ir budžets vai kaut kas cits grozījums, tāpat var izdarīt tikai un vienīgi doma. Kas to drīkst ierosināt? Tāpat ir skaidrs visi, kas ar to ir saistīti, vai domas priekšniecība, tāpat tas ir skaidrs. Un ir skaidrs, ka tāmēs, ja tāmēs apstiprinā, nu, tā tad domas priekšādātājs, viņš arī grozījums apstiprinās. Nu, tas ir loģisks. Tāpēc es domāju, kur izņemt septīto punktu pārējiem. Pārāk daudz sarakstas. Jā, bet tad ir vēl viens jautājums. Ir tālāk šodien dienas kārtībā punkts par tām izmaksām privātiem bērndārziem.
Un tur ir tāds formulējums interesants, kā tā tad... Nu, tas ir jau nākošais jautājums. Ne, ne, tas ir cits jautājums. Tas ir saistīts ar budžetu, tāpēc, ka tur ir vienkārši ierakstīts tajā projektā, ka tā tad to, cik apmaksā privāto bērndārzu uzturēšanai, nu, katrā gadījumā, nosaka ar šajos saistošajos noteikumos par budžetu. Tagad man ir jautājums, vai tad bija doma tāda, ka šeit ir jābūt vēl vienam pielikumam pie budžeta, kurā ir šī lieta, vai arī tur ir kaut kāda? Nē, tur jau nosaka ministru kabineti, ministru noteikumu atsevišķi nosaka, cik tagad ir maksāt privātajiem bērndārziem. Tikai ne, tad tu gatavēji to lēmumu. Tur gatavoju pielikumu. Ineta ir pielikums. Jo privātiem bērndārziem, kas ir... Tas nav, kurš tagad ir? Jo katru pašvaldības aprēķināja to, teiksim, atsevišķi, tāpēc bija kabineta noteikuma, kā to aprēķināt uz vēku. Jo mēs jau nezinām, mums jau nav privātā bērndārza. Mums jau pieprasīt, tad mums ir jāiekona. Tagad jau nevar ietlūst. Mums ir nav privātā bērndārza. Ja kurš cilvēks var pārcelties kaut kur dzīvot citur un tad prasīt kaut kādu bērndārzu privāto, ja nu, ja privātā, ja mums kā tu varbūt kāds izveidot, bet mums jau viņa nav. Kurš ir? 8-2 viņš ir. 8-2? Jā. Jā. Es tu ir pateikšu, kas tur ir. Tā, kamēr jūs domājat, tad pierakstam tā, tad mums atnākas ir vidietiet, ja jūs apiedalās sevi. Lūdzu jautājums. Tā. Tā arī, kur ir piektais punkts šajos te saistošajos noteikumos. Un tu ir rakstīts, ka līdzfinansējuma apmēru katru gadu nolika saistošajos noteikumos par pašvaldības budžetu. Saskaņā ar tabulu pirmais pielikums. Tā kā tas domās? Reku, ir tā tabula pie saistošajiem. Reku, viņa ir pirmais pielikums. Es vienkārši sapratu, ka tas apmērs tiek noteikts saistošajos noteikumos par budžetu. Ja es nemāku lasīt, varbūt tas ne tā uzprēc. Nē, nu, ja ne tā kā. Nu, viņi taču tā naudiņa, jo mums ir paredzēta budžeta. Jeb kaut kādu līdzvaru. Nē, tādā mums nav mums nekas paredzēts, jo mēs nezinām, mums nav tādu pieprasījumu par privāti. Kā tu mēs varam paredzēt, ka mēs nezinām, ko mēs paredzētas? Nu, ja būs, tad tas, nē, labi, tas ir jārēķina, tas, ja tas ir neparedzētiem līdzekļiem vai kā no turiem. Nu, kuriem tad tas nāk? Nu, kā mēs varam zināt, ko mēs paredzētas? Labi, tad es uzdošu jautājumu citādāk. Tad, acīm redzot, ir kaut kas ar šo piekto punktu jādara tajos noteikumos, un šeit mēs to nevaram. Labi, tad, kad aiziesim līdz tam astotam, nevaram mēs izzīlēt to, ko mums kāds prasīs, un pašlaik neviena to neprasa. Mums kāds? Nē, nu, tiem, kas mums ir tagad bija, kas bija tie. Nu, labi, tur noteica, mums bija skaidrojums no varam, tieši speciālistiem, kas noteica, ka ir jābūt. Atgriežamies tātad pie kopīgiem cipariem, tā ka, protams, viņi šie cipari vēl nebūs absolūti, jo šeit, cik es nopratu, tātad pedagogu un skolu finansējums ir 8 mēnešiem, ja? Tātad tie cipari, kas parādīsies tālāk no septembra līdz tam, tātad tas parādīsies. Projekti, kā piemēram, ko mēs palaidīsim vaļā, tas ir ceļi un viss, tas arī parādīsies atsevišķi, nu, ja tu nebūs nekādu aizķeršanos, un tāpat arī kā citi projekti vēl, tā ka, nu, it kā arī nevaram tā tabulās
skatīties pēc absolūtiem cipariem, cik tad ir šīs, nu, šos summas, nu, kā citu gadu vērtējot, jā, jo, jo ir, nu, nu, vēl arī varu piebilst, ka mums bija jautājumi, nu, tāpēc, tāpēc, varbūt, tā kā mums tā, šajā gadījumā bija naudiņas tā kā nedaudz vairāk plānots, bet tas reāli mums viņas dzīvē paliek, nu, ko mēs varam izmantot mazāk, jo šeit iet runa par to, ka, piemēram, nu, sensā būtībā mēs pat katru gadu plānojam precīzāk budžetu un vienkārši kasas atlikumot mums paliek mazākas summas, kas ir vienkāršāk jau. Tāpēc, tāpēc, jā, varbūt tās kaut kā bija, nu, tāpēc ekonomijas vairāk uz ko tā tagad tad reāli, nu, tad cik saplānojam, tad viņš tā diezgan reāli arī izpārdās. Tā. Tā, nu, labi, tad es cik es nopratu, tad jau vairāk jautājumi nav, tad par... Jautājums palīdz ar tiem prioritāriem pasākumiem. Man pēc tas, nu, apvienot tas sēdz īsti paiet dažiem jautājumiem, nu, skaidrīgi. Tas tur ir ielikts, ja mēs... Tad nākašam gadam? Jā, jā. Tas mums ir pierakstīts pie tā, pie darba plāna. Ar basketbola laukumu. Nē, nē, paga, paga. Par prioritāriem... Nu, konkrēti tur bija par to basketbola laukumu. Ā, nē, par, nu, jā. Tā tad, labi, par to arī vajag mums tad izrunāt, jā. Nu, es domāju, ka tad, nu, pat cik, teiksim, tas tiešām sporta centrs ir ļoti daudz ņēmies un strādājis un organizējis un visu, mums arī bija tā, teiksim, tādas ar viņiem arī konkrētas runas pirms tā, cik, ja viņi vairāk, tad vairāk viņi nopelnīs un viņi izlīdzinā, nu, teiksim, budžetu papilnās, tad mēs arī, teiksim, katru gadu kaut ko viņiem, teiksim, arī investēsim uz tā rēķina, jā. Viņi ņemot vērā, teiksim, to, ko viņi nopelnā pa vasarām nometnēm, kas arī būtu teorētiski, ka citām iestādēm iespējams ar to nodarboties un, un arī, teiksim, arī, nu, citiem pasākumiem. Protams, jā, mēs viņu dotējam sporta centru arī tagad, bet mēs rēķināmies ar to tātad, ka tātad skolas un mācību iestādes, vārds sakot, nu, mēs nereikinām, nu, nepiestādām rēķinus, jo tas viena sadaļa būtu šīs un otrs, teiksim, arī, teiksim, paši mācības aprēķina, jo mēs tomēr nosakam sporta centra pakalpojuma cenas, vārds sakot, šeit tā lēmumu, arī saprotu tā vienkārši, lai cilvēkiem viņš būtu pieņemamas tās, jā, bet, nu, protams, tās ir zemāk kā tirkus cenas, un, un tāpēc arī pie tā, bet, nu, šajā gadījumā, jā, mums bija priekšlikums tomēr, ka, teiksim, šo sporta centrā šo laukumu atbalstīt, jo, teiksim, vasarās, jā, tas ir jaunieši, kad griezušies, pat rakstījuši ar iesniegumus, jā, kad vasarā tīri, kad halvēs ir nometnes un halvēs ir, nu, arī kaut karsts un viss, jā, jauniešiem nav, teiksim, basketbola laukuma, principā, ko tas ir nav. Jo tie, kas, teiksim, bija kādreizēja stadionu, nu, kas tie bija jau sabrukuši no tiem gadiem, un īstenībā, jā, tā spēlēšana, ja tā spēlēšanas arī sporta centrs rīko, viņš, nu, rīkoja uz ielas, jā. Saka, ņemot vērā to, ka, teiksim, arī tas sporta centrs tomēr ir ļoti daudz strādājis, lai arī notalnītu, nu, tas ir, ja tā ir vienīgā īnesa, tad varbūt mēs viņu arī to jautājumu varam atsevišķi, tad izrunāt un nobalsot, jā, tā kā, jā, Pēter, lūdzu. Es tā sapratu, ka mēs šogad viņiem... Šī gadā ir budžetā 2000 žodu un vārtu ierīkošanai, ko mēs jau lēmām iepriekš. Es domāju tā, ka šeit ir ļoti labi prioritāri pasākumi un papildus pieprasījumi, bet tai pašā laikā mēs neesam gatavi investēt iršos, kur ir droši vien reizes 3 vai 4 mazāk reizes saņem kā sporta centrs, visas kopā pagasts. Nu, es nezinu, vai mums ir svarīgāk avārija situācija, piemēram, novērst, vai tomēr taisīt. Es šodien iebraucu tajā basketbola laukums, tur jātaisa būtu stāvvieta pirmkārt. Un tad jādomā par basketbola laukumu, kur viņu likt. Jo tur nav normāls stāvvietas nemaz, kur mašīnām notur. Tagad arī izbraukāts un grozis, kur stāv. Es tik domāju, ka mums, ja mēs runājam par prioritātiem, tad jābūt prioritātiem kaut kādā secībā. Avārijas situācijas novēršana, pēc tam varbūt tas, kas mums ir programmās, un tad tālāk virzīties uz tādiem pasākumiem, kas mums var arī kādu gadu pagaidīties par to. Nu, es uzskatu, ka budžets arī šī jautājumā, kad mēs iepriekš runājam, es nesaku, ka nevajag sadarbību, bet es uzskatu, ka šiem pasākumiem dažādām sabiedrībām, teiksim, sadarbībām un pāriem pasākumiem mazliet būtu jāpiebremzē. Runājam par pļaviņām, pļaviņām ļoti vienkārši sistēma ir. Viņiem ir 6 sadraudzīgas pilsētas, bet viņi izmanto budžetā
daudz mazāk nekā kopnes ar vienu. Mēs izmantojam 25 eiro, kur vēl mazāk. Nu, ne tikai, bet es runāju par šī gada budžetu, es nerunāju par iepriekš. Bet par šo jūs arī skaidrāt. Tad tas, ja tas būtu, es domāju, ka ja tas tiks atbalstīts projekts no Vācijas puses, tad, teiksim, finansētas arī summas. Ja tas nebūs atbalstīts, tad tas arī būs. Sadarbība 20 gadus. Nu, tas būs arī ekonomiskā režīmā. Nu, protams, nu, pat tam sporta būvēm, protams, varam strīdēties, kur cik kas izmanto, kā tas arī iet. Arī tādi nosaukumi budžetā kā balvets, man tas nav pieņemams tāds. Es nezinu, kā valsts kontrola reaģēt uz šādu ierakstu balvets rīkošanu. Es nezinu, varbūt tas ir pasākums, bet ka tieši uzsvērt, kad tā ir balvets rīkošana. Tas pēc iesniegumiem jāpārdīgs pensionē rakstā, nu, ka, teiksim, ja tu Ziemassvētu balvi, bet tas Ziemassvētu balvets var arī koknes vai bebros ir šos. Nu, labi, tad. Nē, es runāju par pašu terminu, balva. Ja iedzīvotājs tā, ja iesniegt, tas ir piedasīt, tas ir otrs, kā ir cilvēki formulējuši, kā ir rakstījuši, piemēram, Koknesas pensionāru, pieksim, biedrība, bebru vai iršu biedrība, ja viņi rakstījuši, lūdzu atbalstīt mums Ziemassvētku balvu, mēs arī to formulējam šeit par Ziemassvētku balvu, jā? Nu, arī jau. Nu, jā, un budžetā jau šeit jau tas, ja mēs ieliekam tikai, nu, tā kā budžeti kopumā, tas jau šie jau mums parādās tikai kā skaidrojumi. Ja? Nē, es saprotu, nu, tad arī tas pensionārs arī ir iedzīvotājs, nu, viņš nāk un viņš griežās, jā, viņš saka, nu, viņi grib tur 300 vai 400 eiro, lai viņi par sarīkot. Par ko es nerunāju, ka pensionāri nevajag birkt, bet es par pašu formulu. Nu, bet šis jau ir tikai, kā saka, darba materiāls. Tas ir darba materiāls. Nu, tas ir darba materiāls, kas ir. Un, teiksim, protams, nu, pie tām izmaksām, jo tāpatās, jo mēs šos jau, teiksim, to pašu vikingenu, vai ko mēs viņus skatām, pēc tam tāpat, kad būs konkrēti cipari, mēs viņus skatām, gan nākgads izglītības komitejā, gan finansu komitejā, un viss, jā. Nu, ja jau tiešām notiks brīnums atbalstīs projektu, tad mums būs pretīt cipari neatbalstīs, nu, tad darbosies atkal ekonomiskā režīmā. Nu, tāda ir tā dzīve. Es tikai par to, ka jau projām, teiksim, pagasti. Tiek norūpa pēdējā rindā, ja iznāk kaut kas, tad ienošanā. Nu šeit ir, teiksim, apgulēta kā. Es jau pagājušā gadā teicu, ka mēs irši zaudējam izmas vienu trešo daļu no tā budžeta, kas mums bija. Ar to, ka taisot reformu, tika apsolīts, ka mēs te daudz, kad mazie pagasti attālākie netiks apbiežoti praktiski. Es nezinu pat, kā tie procenti tiek te dalīti, cik kuram bebriem, pēc iedzīvotājs skaidrības. Ir būtu priekšlikumi, bet nu, mēs jau varam teikt, bet, nu, protams, ir, teiksim, projektiem, ja tas projektiem kā uz siltināšanu, ko mēs skatījāmies, nu, tad tajā pašā laikā mums ir pretī pusmiljona bez maz dzeguzītas siltināšanas projekts. Tā kā, nu, tas ir iršu vai? Nu, kā, tas kopīgs, nu. Tā kā novada kopējās. Nu. Katrs, bet es tāpat uzskatu, ka katra, teiksim, šī naudiņa, teiksim, iedzīvotājs, es samaksāju nodokli šeit un tur, tad lūdzu man arī tas nodoklis un kaut ko arī man izdarīt. Celiņu uztaisiet vai ko, ja? Un ja ir kā kādreiz bijuši atbalsts vai regulējumi, tad tas ir, ja tas jābūt kaut kādām formulējām, kāds no kurienes tas nāk, piemēram. Ja? Īpaši atbalstāmais pagasts var būt arī novada teritorijā. Jā, obligāti tikai valsts. Valsts vien, jebkuros laikos, tomēr attālā, nu, jā, labi, bet paskatīsimies, nu, tad neteiksim, ka mēs iršos nekā neesam izdarījuši. Tad ir jāatremontēta gan zāle, gan ēdnīca, gan, teiksim, katls uzlikt, gan viss, jā, un tagad mēs uztaisīsim lūdzu, ka deputāti neko nav iršos izdarījuši. Un zāle ir uztaisīta, jā, un tad mēs nebūsim būtībā, mēs ne, nu, jā, bet zāle, nu, jā, bet kredīti maksājumi mēs arī tagad. Tad ko paskatījos lūdzu kredīti, cik mēs kredīti, mēs par to maksājām. Tās naudas, kas bija. Nu, es nezinu, no kādas naudas, no kādas kredīti maksājām, mēs tagad stāpījām. Par zāli varbūt labāk nerunāsim, tāpēc, ka no tā gan ir sena vēsture, kur negribās cilāt, bet mēs ļoti labi atceramies, kā citai vietai tika piešķirta nauda. No iršiem piešķirtās naudas, tad, kad novads vispār tika veidotas. Nu, labi, tas tā ir tāda sena vēsture, tas ir iepriekšējais sasaukums, patiešām negribās tur ņemties, bet Tas ir tikai atgriezts atpakaļ. Tikai to nevajag. Nē, es tikai par vienu jautājumu, ka mēs uzskatām, ka mums, teiksim, tas basketbola laukums ir nepieciešamāks Koknes novadā, nekā, teiksim, nomainīt iršos skursteni, kurš ir avārijas stāvoklī. Es par to. Es par skursteni pateikšu. Nē, jā, jo tāpēc mums arī lietas ir nepateicētiem līdzīgi. Nav tā, ka mēs ignorējam tur skursteni. Mēs esam tagad aplūkojuši arī, teiksim, uz siltināšanu, mēkam tikko Ilmārs, ko izbrauc izpilddirektors, jā, tad, teiksim, tie jautājumi, kur jā, tiešām ir risinājumi, kur jāmeklē risinājumus. Tas ir skurstenis, tas ir
bebru sporta zāles, pamatskolas, teiksim, zālē, kur ir, teiksim, salsts un augstums ir, jā, tas ir vēl arī dakteri bebros, ja, kur jā, kur atrast, teiksim, risinājums, ja, kas jāmeklē, ja, un vēl arī citas lietas. Tāpēc jau arī paredzēt, neparedzēt, ja rīt ir. Protams, ka viņi jārisina, ir, un jāskatās, ko, kā to darīt, un ko mēs neesam atrisinājuši. Protams, ka viņš jāmeklē, kas risinājums ir vajadzīt. Bija tāpēc arī sākumā komitejā, kas skatījām, bija teica, paskatīsies, varbūt bebros pārmonties tos, kurus ten, nu, nepārmonties, nu, tas kādi jāmeklē cits risinājums. Protams, jo viņa, tāpat viņa nevar atrisināt tagad sezonu. Tas ir vasarā, ka, teiksim, apkuras sezonā. Apkuras sezonā tāpat viņa nevar ņemt mūsu līdz nākošajai sezonai. Viņam jāatrod risinājums arī. Jā. Nu, jā, nu, tur pēc tam cenām, kur jāskatās, kāds tas būs, teiksim, risinājums. Piemēram, Kokmesē katlamājā, es zinu, jā, tas kursens maksāja 25 tūkstoši. Es zinu, varbūt tur kaut kāds vienkāršāks risinājums, jo, teiksim, kāda ir tā tehnoloģija, jā. Jā, protams, vienmēr būs kaut kādas neparedzētas lietas būs, un visādas krīzes situācijas būs, un tās viņas ir jārisina, ir visam. Un, teiksim, katrs iedzīvotājs pa katru lietu nāk un griežās, te jums neizdomājam kaut kādu zilu gaisu budžetā. Katru lietu ir runāts, runāts gan iedzīvotāju grupām, gan, teiksim, vienalga, kur vai sportistiem, vai pašdarniekiem, vai kultūras cilvēkiem un visam. Un katrs to lietu savu uzskatu pa svarīgu, Ja pēc kursēm tur tiks redzēt, kā jūris. Tāpēc tos 10 tūkstoši vai dzīvi neparedzētos un tad skatīt. Nu, bet neparedzētos ir daudz. Jā. Jo tā piemēram atkal nozīmē. Kur viņš neatspūgūties budžetā tāds skatīt? Tāpēc, ka viņam nav pašlaik piedāvu. Nu, nav jau vēl aprēķināts. Lūdzu, kas tad tur būtu? Daudz, kas nav aprēķināts ar tā ieliks tikai tā apmēram 10. Bet tā viss arī jāstrādā pie katras lietas, pie ceļa. Tad tas ir tehniskais projekts, tas ir viss. Un tad katram ir risinājums, kas to var aprēķināt precīzi. Vienalga, ja kurš, teiksim, ceļa posms, ceļa gabals, jumta remonts vai viss, ja to nevar no zilo no pirksta izzīst. No? Tad, ja mēs kaut pa kaut kādu lietu vienojamies, pa to strādā, tad tālāk. Tātad iet, nu, tad uztaisa, teiksim, projektu, pēc tā liek tām, tad ir iepirkums, un tad pēc iepirkuma tikai par cik mums, zinā, tā valdi lūdzu. Vēl jau skursniem tehniskiem noteikumiem būs jāiet. Tas nav no, no, tas ir tehniskas lietas, nu, jā, tad skursniem tiks pa vasaru galā, tur nav. Jā, tur jau ir jāparedz visas mērīšanas, tagad jaunajos skursteņos izmešu un viss, tas vēl tā, kā paņemt zauru uz lietas. To es visu saprotu. Saprot, ja mēs runājam par tādu lietu, tad viņš jābūt viņam kaut kur atzīmētam pie budžeta vai kur, ka tāda lieta notiks. Tā, nu mēs runājam. Kas tas ir mums runāšana? Nekas. No kur šo sēdē mēs visu savu runāšanu? Ko tad mēs neesam izdarījuši pie tā visa? No ko tad runājam? No ko tad? No tad ir, no pārvaldes ir piedāvājums kāds, teiksim, cik tas maksās un ko darīs. Ja? Vai atkal ir izpildētājs visu vainīgs, ja? Tāpēc, ka skurstenis krīt nost. Nu, tieši tā, nu, ko tad? Tā, nu, lūdzu, vēl kādi, varbūt citiem deputātiem, lūdzu. Es saprotu, sporta centrs pelna naudu, jā. Sakiet, lūdzu, izglītības iestādes arī kaut kādā veidā vasarā, piemēram, kaut ko domā, kā, piemēram, mums skolā, mums nometnes organizējam, piemēram, vidusskolā kaut kas. Vai tikai vasara ir atvainājums? Tas ir domā jūsu vidusskolā? Nē, mūsu vidusskolā notiek profesionālā jā, tās nometnes, kā, piemēram, Kokmesē, jūs nevar organizēt, vai mums organizē, mums tur jau tas ir viņa. Viņi nevar organizēt. Viņiem ir kopmītnes, viņa kopmītnes. Mūsu kopmītnes izmanto sporta centrā. Kāpēc jūs paši negribiet, lai organizēt nometnes? Tāpēc šīs izdomā kompleksā, nevis atsevišķi izdomā. Viņi gan izmanto sporta centru, gan arī dzīvošanu un ierināšanu. Viens piedāvājums, saprotu. Viņas tiek izmantos, vai jau vienalga, kas skolē, viņas izmantos? Skolē, cik aiziet tās naudiņas? No vai kas neaiziet? Vai kas neaiziet? Nu, tā aiziet sporta centrā. Dariet tā, lai kaut kas aiziet, un paši taisiet. No. Viņas paliek novadā un paliek no. budžetā. Mēs atpakaļ tāpat budžetam darbam. Nu, jā, jūs vienkārši paprasiet vai ne? Nu, kā? Nu, pa to nauda tiek remontētas. Kabinetas, teiksim, nu, tāpat bija, kas bija gulpes pirti. Nu, pa to nauda jau pa to gulēšanu tiešām tur nevar izremontēt vienu tualeti, man liekas. Nav jau daudz tās naudas. Ne jau 40 tūkstoši. Tu pie tā, ja tas vēl ir 90 gultas vietas un visa vasara ir nometnē. Tās nometnes ir dažādas. Jā, protams, piepildījums ir vēlāks, piepildījums mazāks, ka kaut kas varbūt krīt ārā pārklājās un visu, bet
Tas ir komplekss piedāvājums, kas viņi arī teiksim. Var teikt, ka sporta centrs to visu nopelna naudu, tā arī vidusskolā. Jā, bet centrs arī nekas nekulīgi. Visu aiziet uz budžetā iekšņi. Visu aiziet tāpat, visu aiziet kopīgi, bet budžeta te jau tikai tik rēķinās. Jo tāpat tas skola rēķinās. Skola izmanto stadionu, skola izmanto halli, un atkal tanī tiek iegūbies. Tur, teiksim, vai tur pirkas inventārs, vai tur pirkas bumbas, zāles, ļauti tur skoli netaisīt un visu. Tāpat tās jau tas viss ir novadā darāms. Nu, vienkārši ir sadalīts, taču vēsturiski sadalīja, nu, kā jau tur skola vien ir, tad tie nodalīja mūsu sporta centru. To jau vienojas, un te mums tie nav nekādas plūkas, kas sakarā, ka tur būtībā. Acītas skolas kaut ko arī dara? Nu, tad jāpjautā. Jums laikam? Mēs, jā, nu, ja mēs vēl prasītu, piemēram, domēju to līdzekļus, ko remontēt, nu, tad... Tad jūs skola taisīt? Gan jau paisaisīs arī, jā. Nu, jums 200 skolē, nu, tikai jā. Nu, Lidija, jums, to, jums jau vienkārši tāpat sporta zāli izmanto, teikt, jā? Jā, mums izmanto. Jā. Šolas ar varbūt arī kaut kas atpils. Būt aktīvāk vai aktīvāk kaut ko vajag to piesaistīt? Nu, neuztaisīs jau uz skolām biznesu. Nu jā, tas jau arī nav tāda komerciāla iestāde, kurām tas ir... Pelnīs skolas naudu sev. Tas vislētākais ir ņemt no skolēkiem par mācīšanos maksu. Ot ir biznes. Tad jau tās ir privāts skolas. Nevajag atšodien. Tā, nē, nu labi, varbūt tad atgriežamies pie budžeta. Tad ir deputāti vajadzīgi balsojums atsevišķi par šo basketbola laukumu pie vidus. Vajadzīgi balsojums atsevišķi, jā. Nu labi, tad aicinu nobalsot par to, ka, teiksim, atbalstīt šo piedāvājumu, izveidot šo basketbola laukumu pie sporta centra un vidus. Kurš ir pār? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, jā. Paldies. Kurš ir pret? 1, Pēters. Paldies. Kurš apturās? Viena tātad Gita Rūtiņa, Jānis Liepiņš, Jānis Krūmiņš un... Tā, cik ir kopā atturās? Atturās tā četri. Gita Rūtiņa, Jānis Liepiņš, Jānis Krūmiņš un Mūtīte. Tā, nu labi, jā. Tas jautājums. Vai ir vēl kāds jautājums, kas atsevišķi jānobalso būtu piebūšu? Tā? Nā. Tā, vai mums arī tad var izskatīt tādi? Speciālo budžetu arī varam izskatīt, jā? Ja? Nu, vēl saistības un galvoja, ne? Ja saistības un galvoja, ne tā, tad mums pie budžeta iznāk tāpēc aizņemties šogad, principā, 300 tūkstošus, bet, nu, tas, ja mēs skatāmies, teiksim, no citām pašvaldībām, tad tas aizņemšanās procents, nu, tad, teiksim, ap 6, viņš nav ļoti salīdzinoši varbūt liels, bet saistības. Nu jā, varbūt saistībām, bet nu saistības, jā, saistības, jā, šeit studējošie kredīti, kas varbūt beidzās, bet tagad sapratu, ka runa gāja par to, ka varbūt valsts seks kādu studējošo kredītu, kas ir, nu, tā kā tiem, kas strādā valsts iestādēs pašvaldībās, bet nu šeit mums nav ļoti, tātad, mums kā trīs gadi palikuši, jā. Dziļā vāda, nu, tas paliek, nu, tur varbūt tās arī dabūs kaut dzēst, ja tur tās problēmas ir lielas. Tā. Nu, komunālajiem, tas galvojums, tātad viņi brīvšiem dabūs, kad izpildīs dabūs atpakaļ, un kas attiecās uz galvojumiem. Bet, nu, tagad uz kredītiem jūs redzēt, teiksim, tās summas, kuras te ir, un tad līdz kuram gadam viņas, teiksim, paliek. Teiksim, kas tiek maksā. Nu, tie maksājumi, redziet, ir tāpat gan Koknesē, gan Zebros, gan Iršos, tā. Tie kredīti ir no visām pusēm. Tā, nav deputātiem jautājumi par kredītiem, ja? Tā, nu, labi. Un tad par speciālo budžetu. Ieņēmumi 149, 664, izdevumi 200, kas bija, teiksim, kas savlīk. Man sapratu, ka nav, ja? Nav, ja? Labi. Tad mēs varam, principā, mēs varam balsot par šiem visiem trim punktiem kopā, jā? Ja? Nav iebildi. Nu, lūdzu, tad balsot. Kurš ir pēc? Kurš ir tam budžetu? Jā. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 15, 12, jā? Paldies. Kurš ir pret?
pret, un kurš atturās. Es, un tieši budžeta veidošanas formas dēļ. Atturās viens, un kurš nebalso. Nē, četri, bet viss. Viss, jā. Nu, tas ir tā. Labi, paldies. Tā, nu, esam tālāk. Tā, trešais tātad par amatu vietām un darba algām novada domē un tās iestādēs un struktūrvienībās. Tā. Tātad iesim varbūt katru pielikumu atsevišķi. Un arī tad, ja nav iebildumi, viņi skatīsim un arī atsevišķi balsies. Tā, pirmais administrācija. Tā. Ir deputātiem jautājumi? Nav jautājumi. Tad varam apstiprināt, jā, lūdzu balsojumu, kurš ir par. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, valde, 11, 12, tad 13 pāri, nu, es negatavotu balsojumu. Tā, paldies. Tālāk, otrais, dzimstarekstu nodeļa. Tā, lūdzu, ir deputātiem jautājumi. Nu, šeit ir, teiksim, alga nākošam gadam ir tukša, jo... Nu, ziniet, mums tā situācija, kad tad ir mēs kādā. Tā ir Nē, 16 gadam brīvi. Tā vairs nelaulās nākošā gadā? Nē, nu, līdz 28. Datumai notika pieteikšanās, nu, tad skatīsimies, kas mums notiks un kādi būtu pēdējies. Bet, nu, amata algas mums jāapstiprina, jā. Varam apstiprināt, jā? Lūdzu. 640. Tad varam balsot, lūdzu, kurš ir par. Tā, paldies. Pret atturās nav visi par, jā? Paldies. Tā, pašvaldības policija tālāk. Lūdzu. Ir deputātiem jautājumi. Nav jautājumi, jā? Tad varam apstiprināt, tā, lūdzu, kurš ir par. Paldies. Pret atturās nav. Paldies. Tālāk attīstības nodeļa. Jautājumi deputātiem. Nav jautājumi, tad varam atpakaļināt balsu, kurš ir par. Paldies. Edgaram nevajadzētu balsu. Ko viens saka, var, otrs saka, nē. Joris saka, vai? Ko es tev vajadzētu? Nebalsu, labāk nebalsu. Nu, labāk nebalsu. Dabas māja pausi. Ja parādas presas uzvārdas, tad nedrīksti balsu. Ja parādas tikai štatu vienīgi. Tālāk grāmatvedības nodeļa. Ir jautājumi deputātiem? Nav jautājumi. Tad varam apstiprināt balsu, jā? Edgars nebalsoja, ja? Kurš par? Paldies, pret atturās nav, ja? Edgars Mikals nepiedalās balsoja. Tālāk Bāriņa tiesa, lūdzu. Ir jautājumi deputātiem? Nav jautājumi. Tad varam atbalstīt balsu, ja? Kurš par? Paldies, pret atturās nav. Tālāk Kokmes komunālā nodeļa. Šeit bija jautājums, un tu pastāstīšu. Komiteja apvienotā lielākā daļa jau bija, kad bija atšķirība, kāpēc kā deputāts Valdis pārmet, nu ne pārmeta, bet bija vairs uzmanība tam, kad ir kā nu, atšķirās labiekārtošanas strādnieks un labiekārtošanas strādniece, ka tad, teiksim, ir lielāks atalgojums, bet tas ir amata aprakstu, amata aprakstu var pārliecināties par amata aprakstu, viņš papildu darbu vienu redzēt, ja, tad, ja viens strādā ar vienu darbu, tad citi darbu to un to, un vēl izdara papildus. Jo nav jau, nu, jo labiekārtošanas tas ir plašs iedziens, kur ir gan, nu, viens varbūt tikai grāk, otrs strādā ar instrumentiem, trimmeriem, remontē viņus, un tas vienkārši nav klāt. Tā kā tur tiešām, tur nav nekādas diskriminācijas. Tad, ja te rakstīts vienam gan otram strādnieks vai strādnīdze, teiksim, tagad te nav, tas nekas, tas nekas. Tā nevar būt, bet strādniece un strādnieks tās pats, nu tas izskatās, un, nu nav pareizi tas, un tu, nu nezinu. Jā, es domāju, gribētu atbalstīt kopumā, ņemot to, ko saka Bisanīja kungs, tāpēc, ka tas ir vispār zināms, ka... Biķernieks. Es ļoti atvaidu, es nevajag mani nošoties. Es biju aizrāvusies ar tēmu. Es tomēr gribētu, jo principā tas tomēr tā īstenībā ir, un drēmā te bieži ar to sastopamies, ka vīrieši viņam lielāks algas nekā sievietes. Viņam cits amat apgrūtas. Jā, jā, bet nu, es pagājušā reizē neko neteicu, tieši tāpēc, ka bija skaidrams, ka dažādi amat apgrūtas, jā. Bet kopumā ņemot, nu, tam varētu
tikt pievērst uzmanību, tad, kad kāds kādreiz skatās, tomēr kādu augu piešķirt, nu, kādiem amatiem. Un es tā nedaudz atkāpēju, vienkārši pēc tam izlasīju, ka iespējams nosakot augs ir aņem vērā arī tas, ir cilvēks pīpmanis vai nav, jo pīpmanis nopīpē apmēram vienu stundu no darba laika. Jā, tā tas ir, un tā kā normālās iestādes smēķētājiem maksā mazāk. Pavisam nopietni. Nē, nu, klausies, nē, normatīva akta vēl tāda nav. Tas neatspoguļoju šeit, jā, šajā konkrētajā dokumentā, bet vēl nav pieņemti tādi normatīvi akta. Nu, labi. Protams, deputātiem pīpētājiem arī tas kontrolē. Protams, varētu par budžetu un stādus izteikt, bet, nu, es tam ir aicinātu. Nē, tas nav šajā kontekstā. Jo cilvēki strādā, un viņiem, teiksim, nu, nebūtu pareizības neatbalstīt, teiksim, viņiem algu sarakstu, un viņi nesaņemtu. Jā, ja viņi nesaņemtu janvāri atalgojumu no kaut kādu mūsu... Nu, ierakstīsim, ja jums tā labā problēma. Vīriešu dzimtē ierakstīsim. Nē, nu, tad ir svīteņu. Labi, tad pirkt. Lai nav, nu, tur ir diskriminācija. Nē, nē, šajā konkrētajā dokumentā. Ja šeit uzvārds otrā pusē parādās, tad nevar likt svīti. Tad iznāks, ka tas kā vīriešu sakas. Es visu tavu rakstu, tad vīriešu dzimtē. Nē, nē, bet otrā pusē. Nē, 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 to lūdzu nevajag labot. Tāpēc, ka, dimžēl, realitātē ir jāatspoguļo tā galotne, kāds tur strādnieks. Nu, bet, protams. Nē, nu, labi, kā par... Ja ir strādnieks, tad ir strādnieks. Nē, jau tam ir labi. Tu labi, lūdzu, beidzam tos diskusijos, nepredatīvo diskusiju, lūdzu, tad, un tad balstojam par Kūknes pagasta komunās nodaļas struktūru vienību. Jautājums? Tagad, lūdzu, vai traktora vadītājs tīra sniegu arī? Abi? Jā. Viņiem nepiemaksā neko vairāk. Viņiem ir dažādi traktori, viens tur, viens tīra ar traktoru celiņus. Bet viņiem ir alga un viss, jā? Labi. A kā tas domā, viņa tīra bez augas? Nē, pēc ziemas dienas. Nu, skaits, jā. Tā, nu, viņa tīra vasarā es kaut ko citu starā, un ziemā tīras. Jā, nu, nē, nu, tāda visu atvienā tieši tā. Lācis, vēl tā. Tā, labi, varam balsot jau tad pa komunālo nodaļu, jā? Nu, kurš par? Tā, paldies, pret, un valdes atkurās, jā, labi. Kāpēc? Nu, tāpēc. Tas ir tiesības, nu, nevajag. Ā, tiesības. Protams. Tā, labi, iesim tālāk. Kūknes novada sociālais dienas. Tā, lūdzu, deputātiem jautājumi. Nav jautājumi, jā? Tā, tā. Nu, bet tā, štata vieta jaunā mums ir. Tad bija jābūt pareizi štata vieta. Ir astotais. Ā, jā, paldies, piedrot. Astotais. Es paldies. Astotais punkts. Ir sociālajā dienas, tam ir jums centrālā. Ir tā štata vieta, kas būs. Es jau esmu pēc sēdes ielikusi, nu ir priekšsādātājā. Jums ir kādā vecās rūpā. Manā ir. Man nav, tev arī nav. Man arī viņam ir. Nu, tāpēc, ka jūs iepriekšējā. Jā, iepriekšējā mēs. Mēs to zinām. Jā, labi, bet tā štata vieta ir, tātad varam balsot, jā? Balsojam mums. Kurš par? Paldies, pret atvarās mums. Paldies. Tā, Kūknes kultūras nams tā lūdzu. Deputātiem jautājumā. Pētiem jautājumā lūdzu. Tā ir iestāde, zinām, mērā, jā. Nē, es par tām algām salīdzinot 714 bibliotekā ir vairāk un arī pārējās, teiksim, vai pēc kāda principa šeit ir šie direktori ir noteikti auda. Nē, es par to, ka, piemēram, bibliotekā, nu, es grūti man tās salīdzināt, bet es domāju, ka tas ir tāds darbs, varbūt, ka... Nē, es par to, teiksim, slodze viena, teiksim, un algas starpīgi... Divas, nē, nu, daudz tās lietas ir vēsturiski arī veidojušās, jau, nu, viņa reiz arī... Nē, nu, viņa jau papildus droši vien vēl strādā. Nu, viņa ir, sami, nu, teatrs, jā, redz, ka ir karišķis. Nē, nu tas ir par, par kolektīvu. Tas runāja par stūdu. Tas ir par kolektīvu. Jā, bet viņi jau tur pat strādā.
Ne, nu, tās ir tiešām štata vietas, kas vēsturiski veidojuši, nu tā viņš gadiem ir veidojies ar kādiem mākslēdēm, protams. Nu, pēc kādiem kritērijiem kaut kam palielināt, kaut kam samazināt. Nu, mēs jau pagaidām mēģinājām kaut ko līdzināt. Jā, bet, nu. Vēl tās sodas, teiksim, 0,17, 0,96. Tas ir nu, tas īstenībā vēsturiski veidojies saistībā. Koalīciju vadītāji, tur ir kaut kāds specifisks, kā viņiem tur reizīt. Jo pašdarbības kolekciju vadītājiem, kas viņiem ir saistība, viņiem ir gan valsts dotācija, gan arī tas, ko mēs maksājam šeit no pašvaldības. Un tā viņš, teiksim, aiz dažādiem apsvēriem par stundu likmēm, un nu, jo viņi arī strādā visi citā darba, šie paši kolektīvi vadītāji, tāpēc nu, viņiem tas ir rēķināts pēc... Tautas mūzikas ansambles vēl joprojām pastāvies. Nu, teiksim, 14. Tur bija runas, tad viņš beidz to darbu. Nē, nu, varbūt tas ir, es nevaru atsaukties oficiāli. Nē, par šo, jā, es jau jautāju, bet viņiem viņš būs savādāks. Viņš būs, nebūs kā bija mums šis skutelnieki, jā, nosaukums, jā, bet viņš būs kā dūdu kvartas, vai kas viņam būs, jā. Otrs nomā vadītāja mums par to informēja, jā. Nu, un arī, piemēr, zinu, viņš pat ir, man liekas, jo arī, teiksim, piedalās, man liekas, pat es pat skatījos pēc darba plāna uz represēto pasākumu, mēs 25. Viņš bija plānāts, kā viņš piedalīsies, tā kā pīrona, tā kā viņš piedalīsies, jā. Nu, kolektīvs ir, nav slikts. Nu, tas atkal, viņam bija tāda doma, ka vienkārši viņš aizņemts citos darbos, un viņam nav tik daudz laika, teiksim, to pašdarbība. Pa to gāja runa, bet, nu, ja viņš var darboties, nu, kolektīvs jau nav slikts. Nu, jā, protams, mums kopā ir, teiksim, 15 pašdarbības kolektīvi, un tas protams, ir nu, bet cilvēkiem tas ir pieprasīts, un visam teikt, ka, nu, mēs vēsturiski tā ir reiks, jā. Nu, labi, lūdzu vēl jautājumi. Nav jautājumi, tad varam balsot apskatināt, jā, lūdzu, kurš par. Paldies, pret atturēt. Tālāk, Koknes pagasta bibliotēka. Nu jā, šeit kā vajadzētu iznāk, jā, ir pēc teicis, ka tā iznāk, bibliotekas vadītāji drusku vairāk, bet tā jau mums bija kā centrālā biblioteka būtībā jau, nu, gan arī laikam arī koordinēja. Viņiem bija divas bibliotekas tagad, un tad apvienoja vienu, bet tāpat jau viņi atbild arī par akumcēnu biblioteku, nu, tas atskaitas viņi iesniegs kopīgi. Jā, nu jā, un arī tiks, tās alises, tās visas programmas un visas tās uzturēšanas, kas attiecās uz bibliotekā, jā. Nu jā. Tā tas ir. Ja nav jautājumu, tu varam balsot, jā? Mums paši par bibliotekas atalgojumu. Paldies, pret atturēs nav. Tālāk apvienotā būvalde. Nu šeit arī bija jautājums, jāpēc, kāpēc varbūt, kad vajadzēja būt tiem atalgojumiem lielākiem, bet tas ir divas būvaldes, un tas ir tas, ko mēs esam arī atkal, es vēl atkārtot uzdevu jautājumu reizkrāpīju, ka nu varbūt tad nu, tu pietiek dalīties un tiešām izveidot vienu būvaldi ar nu, rajonu biežā teritorijā, nevis un tā kā divas, jo tāpat tie cilvēki lielo daļu tur strādā. Nu, un tad, teiksim, tas atalgojums arī būtu nestastāvēt viņiem no divām būvaldiem, bet no viena. Jā, nu, ko viņi? Andrīz ar izcīlājumiem kursīt tikai nav. Nu, nekursīt laikam nu, vienīgā, kas nestrādā divā, tas jā, bet, ir piemēram, bet viņi ir valsts loci. Bet, protams, kā mēs tad vienā jau virzienā ar vienu pašvaldību izrunājam, tad sākas problēmas atkal citā pašvaldībā, tas kā Krīvarovs, ja, kur tad tu neslēgs līgumu un atkal sākas tur politika. Krīvarovs nekas vienkārši no stabilitātes domē, ka tādā citas... Nu, viņi neizprota, ko būvalde nodarbojas, viņi vispār pārnet būvaldē tās lietas, kas nav būvaldes lietas, jā, un tad viņi saka, ka viņi taisa. Viņi uz pusgadu tikai... Nu, pašlaik viņi parakstījās pusgadā. Viņiem būt ļaujies, ne? Nu, tieši tā, viņi jau nebija noslēguši līgumu, viņiem jau arī gada sākumā būtu tā, ka viņiem nedrūtu būt ļaujies, un, teiksim, visu dokumentu, kur nav prasīt. Un nemaz jau nebūs arī tā, ka logre vai sakrāk kādas cita, tad ņems viņus atplēstām rokām, zinot tās problēmas, ka viņi tur visu laiku plēšās savas. Jā, bet, nu, skatīsimies. Iespējams, ka izdosies izveidot mieru. Skatīsimies, jā. Būs risinājums. Balsojam, jā. Tie slodas visur ir. Viens cīpars te ir pilna.
Nu, te viņi paši tā ir. Viņi apsūmīja. Nu, to viņi daug var tāds filmu. Jā, to atkal nu, tad viņa vienu dienu brīvai. Tā, labi, varam balstāt, ja, būs kuši par. Paldies, pret atkarēlu. Nu, tālāk Bebru pagasta pārvalde. Šeit bija arī runa par to, ka tātad apvienot uz ziemas dienas un traktoris tā kā, lai arī nedalās. Ja? Tur atkal izdalās, kaut kā izdalās atpakaļ, nevaram. Kurā punktā? 90, kaut kas tur nav. Tur kaut kas, man liekas, tik savādāk, pagājušā reize. Nu, tad šie 2, 450, 153 tiek apvienot 635, jā? Re, kur ir pārvaldes vadītāji? Jā, bet pašlaik viņš ir aizviet vadītāji, jā? Nāk. Tie jau nebija ieteikumi. Tur viens deputāts tikai to izteica. Nē, bija. Jā, bet ceļus jau uztur gan ziemā, gan vasarā. Vasarā jau, nu kā vasarā? Vasarā pavasarī nogrēderē, bet tas ir cits, kas grēderē, un rudenī vairāk jau arī. Tas ir vedrīšu labošanā, caurte, kas un grāvi, tas jau... No traktoris strādā visu gadu. Vai tas ir grēderēšana? Tā jau nav šeit. Tā jau vajag arī te grēderē. Tu varbūt jā, ne tā ir sadaļā skaties pēdējā pilnā 16. Gadā, jo 15. Nu, tad 15. Bija tā, un 16. Salikta, divas salikas saliktas vienā. Ja? Nu, pareizi arī ir, nu, ko tur vienam cilvēkam. Otram arī vajag tik pat, es domāju, tam traktoristam. Viņš jau arī tīra, viņš arī tīra sniegu. Tas ir kaut kas cits, viņš paši teica. Sniegu tīra diviem traktoriem. Katra iestāde ir iesniegusi, jā, savu statusu, un viņi diviem traktoriem. Viņi zina un viņi atbild arī par to, ko katrs darbinieks dara. Tas ir pārvaldes, kuram kādi darbi tiek doti, tas ir pārvaldes ziņā un pārvalde rietiem tiek galā pareizi, jā. Nemaisīsim. Iekšējos darbu dalīšanā, ja, kuram kura ceļa divi. Nu, es domāju, varam balsot, jā. Ja? Lūdzu balsam, kurš ir par. Paldies, pret atturās nav, paldies. Tālāk, tagad ir iršu pārvalde. Iršu pārvalde arī bija, teiksim, tās pašas līdzīgas. Apvienošanas, jā? Jā. Kas tur ir? A, kas tur kaut kas ir? Jā. No skolas, jā, pārcēlēt. Apvienojās par skolu. Nē, bet tagad man ir jautājums. Bet tagad man ir jautājums. Nē, par to komunālās nodaļas vadītāji viss pareizi tātad apvienos nu, skolā veiktās darbs ar to pamatdarbu, tāpēc tas pareizi. Tad atspaldies. Reiz man liekas jocīgi, ka ir sadalīts septītā punktā minētā cilvēka darbs tagad divās daļās, un tagad iznāk otrādāk nekā mēs daram ar citiem, ja? Tātad, vai te tomēr nevajadzēja atstāt vienu kurinātāju remonstrādnieku, un kādu vēl tur tā kā ir bijis, lai man... Jā, bet kurinātāju tikai ziemās tās atpēc. Nē, Raina teica, ka daudz visur... Nē, viņš tā ir arī vasarā, bet ne? Cilvēks ir uzarcījis iesniegumu, viņš nedarīs visu darbu. Jā, tad viņš to... Mums droši vien nāksies meklēt kurinātāju Rasumnika Valdara vietā, jo viņš man ir... bija atnāks uzrastīja atlūgumu, jo viņš vienkārši nakts mājas vairs nevar strādāt, viņiem ir veselības problēmas. Bet pēc vecā amata apraksta viņš bija kurinātājs, remontstrādnieks un atbildīgais par attīrīšanas iekārtām. Un tad es atdalīju tā kā kādreiz arī vēsturiski tā bija atsevišķi šo attīrīšanas iekārtas, es atdalīju atsevišķi, ja? Un ir kur tu palika mācās. Labi, labi, skaidrs. Jau uz priekšu viņš strādās, nu, iespējams, pa traktoristu un attīrīšanas iekārtas. Bet kurinātājiem mums nāksies meklēt? Citu, jā. Nu, jā, tu loģiski, jā. Loģiski, skaidrs. Varam balsot, jā? Balsot mums, kurš pat. Paldies, te atturās nāk, paldies. Tālāk pie Umāra Gaiša vidus skola. Nu, arī komitējā izstāstīja, ka kas šeit par tām tas bija izmaiņām, tas iestādes iekšēnē būtībā izmaiņas. Jā, tāpēc ir. Jums ir trīs garderobis, tas tos pilnas lodas, vai kā tur apkopēja garderobis, trīs gabalas. Kurā pozēcē? 13. garderobis. Jā, apkopējas un garderobis, tas ir gan apkopēja, gan garderobis. Bet
baigi daudziņi kopā jums ir, vairāk nekā mums skolā. Nē, nu, viņi ir apkopēja gardrobisti, bet viņa gan kopi gan... Mazāk, mums ir vienāk. Nu, mums skola strādā no 7:00 līdz 7:00 vakarā katru dienu, jā? Mums jau strādā. Nu, droši vien. 4 stundas. Tā, mums ir. Nu, es domāju, ka... Tur tiešām daudz ir. Jo šis jau nekas nav mainīts, tas jau vēstures šī bija. Tā ir visu laiku, un to dzīve jau ir tā arī nostādījis. Kā nosaka to apkopēju to daudzumu, kas viņai jādara ir? Arī vēsturiski kaut kā? Nē, kā, viņa strādā stundas. Apkopēja strādā, viņa kā gardrobis strādā, teiksim, 6 stundas, un 2 stundas strādā kā gardrobis. Tam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 apkopējas, kuras uz pilnas lodes strādā. Jā, bet mums ir skola, vajag izmērīt kvadrātus un paskatīt. Cik apkopēja kvadrātu? Es domāju, kaut kur 750 par vienu uz vienu likmi. Jā. Tā jau kaut kad teica, ka mums baigi daudz. Ieskaitot visu solu cilāšanu un visu. Jā, jo tā jau skola ir liela. Nu, mums jau var nav maza skola. Jā, bet, viņas ir apkopējas ārpus. Mums ir mazā. Nē, tās trīs. Nē, viņas ir ārpus gardrobis, tās apkopējas. Tur ir kaut kas drusīt arī gardrobē viņām. Ja gardrobi jau pati pa sevi tā vieta, tā nav. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127, 128
700 tūkstoši kvadrātmetru, ja tas ir? Nu bija, jau es atceros, bija ierosinājums, kādreiz mēs skatījām no Jāņa Zeņa izveidot visu vienu, un mēs tur rakānā skatījām mēģinājumu, un nebija kā mēs tur nepienācām, tāpēc, ka katrā ir sava specifika, savas platības, savu tur laiku. Un vienā lielāks direktārs atdēm. Jā, jo, nē, pēc, piemēram, ir pavisam arī citi risinājumi, bet kas būtībā tie risinājumi ir sāpīgi, tad iedzīvotājiem, strādniekiem, jo, piemēram, firma, kas to pašu, ko, piemēram, Uldis Rieksniņš, kad mēs runājam, kā bankās tas ir, jā, ir ārpakalpojums, apreicinās pēc kvadrātmetriem, visi, jā, bet tas noteikti, tad ir cietēji, tad ir iedzīvot, ja bez strādnieku. Jo firmas jau var atlaist tam rokām, nu, tad ir piecīgi, labi, mēs varētu paņemt visu jūsu novada apkopšanu, Un summas ir tādas, un viss jūs tik maksājiet naudu. Tas ir sarežģīt arī par to laiku, katram apkopējiem ir darba laika. Nu, tur jau ir tā, bet viņi pieņems tās pašas apkopējas, tikai uz pusi mazāk atalgojumu, jā. Viņi bija šeit arī cilvēki zaudētājs, pašvaldība jau maksā to pašu. Jā, labi, aicinu balsot. Bet apkopēja tomēr ir daudz, jā. Aicinu balsot par vidus. Jā, lūk, viņš ir par. Paldies, kurš ir pret, atturās, divi atturās, tāpat Jānis Liepiņš un Artūrs Plūma atturās. Mājas Rembergs ir piekadās balsās. Tā, labi, paldies. Tālāk Bebra pamatskola. Lūdzu, jautājumi. Jā, ko lūdzu? Bebra pamatskola. Nav jautājumi. Minimālās algas, kas ir pašautas un pārējais, tā kā tāds tā. Bet vispār par minimālo strādāju skatoties. Minimālo notiek, un liet to uz iršiem adoniem. Jā, nesādākās vienās algas. Tā, labi. Balsojam tātad, ja nav jautājumu, tad vēl ir pamats, ko lūdzu balsojam. Par atalkojumu mums, kurš ir pret. Paldies, kurš ir pret. Atturās. Visi par, jā? Paldies. Tālāk pēcas sākuma skolā. Tagad te normāls Jirgens, jāizvāc. Tur nav Jirgens, tomēr man jautājums. Pēcas vairāk divas. Tad ir jāņem ārā, divas neņem. Stēmš nāk ārā, jā. Tur ir apvienots, tad šitā viņš nāk ārā. Tā, nu pārējais tā, pārējais arī paliek, jā? Man jautājums, ka to normāli Jirgens. Viņam tagad ir pieliks arī tas direktora vietnieks pie viņa tiešā. Nu, tad, es saprotu, ka nav izmēnes, bet es tikai par viņa darba specifiku. Ja viņš strādā, nu, tā ir iesākts, ka tas ir vai sestdiena vai svētdiena, vai nu, katrā gadījumā zvana viņam, ja kaut kas notiek. Vai tomēr viņam nevajadzēja arī šeit mums būt atstāt.
kaut ko. Tā, vai varēs viņa pienākumos tagad pielikt, ja viņš nebūs nemaz skolā? Tas taču pagasīt. Amat atrakstā, es saprotu, taču viņam parādīs ar šo pienākumu. Nu jā, bet amat atrakstā viņam būs kā komunālās vadītājs. Viņš ir reizē arī atslēdznieks, nu, vēl jau tur Zurņīgs palīdz vai kas. Mēs tik par to, kad, nu, varbūt to var izņemt ārā. Nē, vai nebūs problēmas, teiksim, ar tiem darbiem. Nē, nu, tad jau, kad tu piedāvā izņemt, tad jau teica, ka nebūs, tāpēc jau mēs arī nu, principā, jā, es par to, ka vienalga kā, būtu. Kā bija, bet jā. Nē, nē, bet, ja izņemam jā. Ārā un tur pielikām, tad ko tad vēl šeit vēl? Daļ tā jau. Jā. Nē, nu, es nezinu, varbūt, nē, Lieta ir tāda palaika mūsu problēmas gan ar ūdeni, gan ar ūdenis, gan ar elektrībām un ar visu tiešām viņš strādā gan, gan naktīs un vienu cetienas mērienas. Bet ja man jāsaka godīgi, pa kuru algu, es teicu, nedaudz esmu višķi, nu, tā kā liekas, ka pa maz. Nu, tā kā man tā kā mainās tie cilvēki mainīsies, ja? Man tā kā gribētos tam traktoristam pēc īstenības, nu kā 50 vai 60, 70 eiro lielāku, jo tas cilvēks varbūt arī nogura no tās mēs pa sākumu skolu sākumā. Es viņam liku, viņš gan remontē telpas, gan ērnīca, gan pagas pārvaldi, gan nu, visus to garbus to vēl kurinam un visus tos pārējus. Bet mēs nezinu, Normundam vienalga, viņam ir vai pie skolas vai... Nu nevar viņam būt vairāk par vienu slodu, saprotiet? Nu, viņam nevar būt. Nu, vienkārši Normundam vajadzētu precizēt amatu atrast, tas ir viss, kas viņi jādara, es nedomāju, ka ir... Bet tad par traktoru visu... Nu, par vienu slodu tikai vienu kaupu samaksam, jā, viss. Traktoris ir nobalsts. Nē, nu, pastīk, to jau esmu nobalsts, bet... Nē, mēs esam kopumā nobalstējuši, mēs varam atgriezt, ja vajag. Par ko? Nu, tad skatīties, nu, tad, lai viņš to traktoru vēl piedarbina un pabrauc, tad jau tas traktors jau vēl nemaz nav palaist. Viņš te bija ievērts ar pavodīt. Mēs jau bijām stīvi. Nā, stīvi. Par traktoristu mēs tomēr runājām, ka ir pirmais gads, kad ir iedots traktors. Tātad, lai normāli pirmajā gadā novienojies, ka liek 0,70 slodze, tātad viņam nebūtu pilna nedēļa, cilvēks var arī kaut ko citu darīt tajā, tātad, lai nav tā, ka ir iedota pilna slodze, iepriekš traktorista nebija, un tagad mums ir pēkšņi jāizdomā viņam uz visu gadu, katru dienu noslodze. Nu, tad paskatāmies pirmo gadu, ja pietrūkstās, tad nākošā gadā, tad pieliekam to pilno slodze, nu, varbūt, ka neskrienam. Lai redzētu, kā viņš strādā, kā ir tas, nu, ir darba apjoms, ko vajaga. Nu. Pagaid, bebros, viņš brauca tas traktors visu laiku. Tāpēc, ka tur ka bebros ir, nav tik daudz tas, teiksim, kas mums ir ceļa uzturētājs, bet bebri ekonomija, naudu tīri paši, pareizi. Jā, aišos ir šitais apsainiekotājs, jā. Aizbraukus, ja, kas tīra ceļus un ceļu uzturētājs, ja, kas tīra, nu, ja viņš varēs, ja tur tas darbosies un viss kaut kādas platības varēs ņemt, tad varēs ņemt, nu, tāpēc mēs maksājam tātad apsaimniekotājiem, ja, vai daram kaut kādus darbus paši, nu, tad to var redzēt, ja, ja tos var izdarīt vai neizdarīt, nu, tas arī tad sadalās, nu, ja bebri tāpēc lika, viņi to darīt. Es jau tikko teicu, kad šis te cilvēks, ja, kas ir domāts, kad veiksies atkuras sezonu, ja, ka viņš pāriet strādāt par traktoristu plus par attīrīšanas iekārtām būs atbildīgais, ja, kad nu, viņš man līdz šim remontēja gan ērnīcai, tur vajadzēja sanitāro meslu, viņš ir remontēja, gan pagājušā gadā mēs nopirkām tikai materiālus, viņš janvāra mēnesī man izremontēja trīs telpas, es nopirku tikai materiālu, remontu materiālu. Par darbu es nesamaksāju it neko. Viņš par to, ko viņš kā kurinātājs operators arī nopelnī, viņš arī vēl dara. Te pašā laikā visas ūdens vadi. Vakardien arī mums bija vienā mājā pagrabā tātad ūdens vada plīsums. Jā, noliesojušies tie ūdens vadi. Nu, viņš iet un strādā. Un es arī, nu, it kā, nu, varbūt kā traktorists, viņam arī vairāk nevajag, bet viņš ir tas cilvēks, kas dara arī citus vēl darbus. Nu, es neeju, vai klubu vadītāji, vai sekretāri neiet uz pagrabu un netaisa vecās kanalizācijas un ūdens vadus.
Nu, mums ir vajadzīgi tie, un saimniecība ir tomēr, nu, es nezinu, nu, viņa ir, un remontēt viņa nākās, un ir jāremontē. Nē, nu kāds tu priekšlikums? Es šoreiz to algu tā kā pie cilvēka pievelku, vai to cilvēku pie tās algas tādīt tā, tāds mans ierosinājums, un vēl, bet viņš jau nē, nē. A, ko tu gribi, Raņi, tad ko tu gribi mainīt? Es vairāk neko negribu mainīt, es vienkārši gribēju, lai būtu ritme, bet būtu tātad traktoristam, ja, kur pagaidām uz es ierakstīs, kad ir tātad pagaidze, ja? Nu, 450, tas būtu lielākais, ko es vēlētos. Tā, labi, jā, jautājums, jā, nu lūdzu. Raina, bet man tik vien, man ir tā interesanti, ja jau pie viņas ir jau iedot to traktoru, tas traktors tad jānosūga un jāstrādā viņam, es atvaru, ka tas cilvēks, kad to traktoru paņems, un viņš būs tur un tur un tur, un beigās tad jau varbūt, kad labāk tad ņemt jaunu traktoristu, lai viņš tiešām strādā un pārņem visu, viņš tad man tā viss nevarēs izdarīt, ka, ja nav nozīmes to traktoru, paņemt, ne, es pabeigšu, paņemt un vienkārši, lai viņš stāv, tad jau, lai viņš labāk varēja vecbedros un tur divi traktorus uzlikt, un viņi tā strādā. Vienkārši, lai neiznāk tā, ka traktors strādā, tad nav jēgas. Es reiķinos no tā, ka vajadzīgs normāls traktorists un pat 370 neviens nestrādās, meklēs kaut ko labāku. Bet šeit jau nav runa tikai, ka tam cilvēkam būtu tikai traktoristi pienākumi. Viņam varētu būt arī citi pienākumi, ko ierakstīt darba aprakstā, bet algai arī jābūt. Nu, vīrieši cilvēks, kas saņem 200 eiro uz rokas, nu, nu kaut vai tie ir īrši. Visu apbižotie, bet nu, tāda nedabūsim. Vajag normālu algu un normālu darbu. Ja viņam nav uz traktora, tad ir skaidrs, remontdarbi ir šos pietiek. Mums ne, pamatā tādus sīkākus remontus turbūt neveic. Arī komunālai saimniecībai vajadzīgs. Es domāju, ka tur jābūt ir normālai algai, bet darba aprakstā traktorista pienākumi un arī pārie pienākumi. Nu, cik mēs sniegu tīram? Mēnesi gadās. Šobrīd jau nebūs vairāk sniegu. Es aprakstu, protams, viņam uzrakstīt. Nu, viņam arī tajā jāmatā aprakstā arī būs arī pārie, kaut vai remonta darbi telpas vai, nu... Nu, taču pietiekoši darbu, nu, praktiski visa komunālā saimniecība pašvaldība. Viņš pagājušā sezonā pateica atslēgumu, viņš sāka strādāt, nu, viņš kā komānijā, veica tātad to no kuļinātāju telpa tādī, ja, kur viņi tomēr aizietu, pasēž un tā. Viņš izremontēja to kuļinātāju telpu bez kādas samaksas. Viņš izremontēja skaidrs, ja, bet es saku, bet, ja ir 17. Vakants, nu labi, nu tad rakstiet amatu aprakstā, nu traktoris, bet tad aprakstiet amatu aprakstā, kādu darbu viņiem ir darāt. Kādu santehniķis tev dara, ja šitais tev iet remontē? Nu, vasarā, piemēram, kaut vai pļaušana ir, visa pļaušana ir teritorijas ar traktorītē, ar rokas, ar trimeri viņš brauc. Protams, daudz, kas ir arī nu, līdz darbi, ko viens vispār nevar izpārīt. Kāpēc malka reizēm ir jāzāģē? Mums arī vērt privātie malku, vērt rīkspadrīgo, nu ir jāzāģē. Nē, nu labi, bet kāda priekšlikuma? Nu, to dar, nē, es vienīgo teicu, ka varbūt varētu kāds 50 eiro pielikt, bet jau nē, tad dzīvot tā. Priekšlikums ir pielikt vienu slodzi, uzlikt savu, kur... Nu, 460, teiksim, nu, pilnu slodzi, protams. Nu, pienākumos traktoris svītra remontstrādi. Ko jums arī tad vēl vēl? Kas tas būs pa cilvēku? Tas pats? 18, 17 un 18, 1. Bet tas jau ir reāls cilvēks kāds jau, ir vēl tikai vakants. Tad jātājums par attīrīšanu, jā, tad tas ir reāls. Un ko par attīrīšanu bija? Nē, no attīrīšanas arī, jā, 020, tātad, tad tur ir pilna slodze, tad attīrīšanas nāk lāt 025, jā. Tātad jautājums, kā tas atkal saiet. Ā, nu, bet vai, jā. Tev, Raina, viņš arī attīrīšanā strādā? Jā, jā. A, bet tu nevari mikt pilnu slodze? Nu, tad es varu kopā. Bet vai tad tur obligātās? Satanās, kultūras namā tur sanāca tai vadītājai vairāk kā slodze, tas ir kaut kas cits, jā. Jā, jā, pulciņa vadītāji vairāk. Tas ir, bet to jau var ielikt arī attīrīšanā. Nevaļņam kā pulciņu ielikt. Nē, nu pagaidu, nu te jau mēs tad sākam. Nu, kā tad, Raina, izņemā ar to attīrīšanas iekārto operatoru arī pieskaitīt, kur 93 jau pie tā 370, un cik tad tu vēl gribi?
Un tātad kopā, nu vienīši simti. Nu būs tas traktoris, sapīrīšana, iekārts operators, un kas tev tur vēl būs amata aprakstā? Un tad 370 plus 93 un vēl plus kādi tur 50, ja? Nu jā. Nu tā, viss. Mēs pabeigsim tos augus pabeigsim, un tad ķersimies vēl. Labi, tad mēs palikām. 4,7. Tāpat visu dara. Nu, ja viņš dara, vēl visu. Tā, pagaidu, pabeigsim vēl šos jautājumus, kas ir. Tā, mēs palikām tad pie PSS sākumsklos, mēs nenobalsojām par, par tātad izņemot to pirmo ārā pārējie, tad paliek visu tā kā ir. Ja? Nē, tas vienojamies, tad nomarsojam, nobalsojam par PSS sākuma skolu lūdzu, kurš ir par? Par PSS sākuma skolu štatu sarakstu, tā paldies pret, atturās, nav, jā, paldies. Mums nevajadzētu pārbalsot par to iršu. Ne, nu labi, jā, mēs jau mēs vienojamies, vai kādiem ir iebildumi. Nav iebildumi, ka to mums pasakā. Ja konkrēti ciparu jāk saskaitīt kopā, jā. Vai nav? Nu, tad pasak vēlreiz to ciparu, kāds tiek ierakstējis. Jā, to līdz. Par to arī nu. Tā, tāda 370 plus 93, tas ir 463, un, pie, un 50 jāklāt vēl. 60. 60, Man tomēr joprojām no 33, no tie 10, tad, tad es gribētu tā, bija tas jautājums par to, ka kāpēc kancelējas vadītājiem pieliek 10 eiro, tad, kad citiem nepieliek tādu līdzienu darbiniekiem, ja? Un šeit tagad ir pierakstīts, ka tas ir par papildus darbu uzņēmumu un pakalpojumu līgumu sagatavošanā. Tad es gribētu teikt, ja šis papildus darbs ir tik milzīgs, tad par to 10 eiro nevar maksāt. Līdz ar to, es domāju, tas ir muļķīgi, nesaprot, kaut kāds preturnīgs, saprotiet, vispār skaidrāt. Nu, labi, bet tas ir, nu, teiksim, tas ir skolas muļķiņu uzskatīt, ka, ka, teiksim, tā ir, un tas, viņi pārdalot tur, tur uz vietas. Un es arī runāju, tā darbinieca arī bija, un runāju arī direktori, un es arī pamato, jā, ka direktori tiešām saka ļoti jā, ka tas ir papildus darbs, es tieši prasīju to, un, jā, un arī darbiniecai prasīju, viņi arī teica, ka viņi bija prasījusi direktori, ka viņi ir papildus darbs, nu, ka viņi ir vienojušās tā, ka šim 10 eiro. Man tur nav traģēdija jāpēc nekādi. Viņi par to ir vienojušās, apusē, ja, kad, kad tas ir uzņēmums. Tas, teiksim, katrā iestādē. Jo tomēr katrā iestādē, katrs vadītājs arī, katrs iestādājs arī, katrs iestādājs arī, mēs to viņu finansējam, kāds viņiem tur ir. Ja. Pagādu jau salasās. Labāk mēnesī nekā gadā. Nu tad jau var. Tā, nu labi, veiksim, veiksim tad diskusiju. Vai, vai kāds konkrēts jautājums ir attiecībā? Ja nav, tad balsojam. Kurš tad par štatu sarakstu pat internāta attīstības centrā? Ja? Paldies, bet atkarās nav. Ja? Paldies, tā. Tālāk vedzu, bet tad ir. Kaut kas nav internāta vidusskola, tātad štatu saraksts. Tā, vai ir jautājumi? Nav jautājumi. Cik tad mums tie ir atpaldējis? Man tie ir atpaldējuši, un es tik negribētu tos skaļi apzīmēt, bet, piemēram, piezīme, kas ir pie 19. Punkta, kas atpaldējuši vispār tagad ir rakstīts? Kādā sakarā? Ziniet, pagājušā reizē bija jā. Nepareizie, kā saka, 15. Gada darbinieka jā. Vārdiem uzlaviem. Vienkārši kaut kā sūtotā daļa ar 16. Gadu kaut kā nebija atceļojusi. Tāpēc, tāpēc, tagad ir vienkārši, jā. Tas bija vienkārši lietuši kļūda apsautot. Nē, nu, datorā tur kaut kā. Jā. Dators nav grib. Nu, labi, tad, nu jā. Jā, jā. Tomēr, tomēr tieši šodien ar direktoru izrunājām. Modīt arī dzirdēja, jā. Tā, nu jā, nu šeit jau jums apkopēju arī nav mazāk, jā, tā.
Sešas tikai, platības ir daudz vairāk, un 24 dienas. Platības, paskaties, Kognes vidusskola, platības, trīs korpus. Jā, vairāk. Paldies, pamēr. Kamēr ir dāsnes, mums ir sešas stāvīga vietas. Labi, labi. Okay, kā ir, tad varam atbalstīt, ja? Jautājumi vai varam atbalstīt? Jā, tu jautājumi. Tad varam atbalstīt balsojumu, kurš ir par. Paldies, bet atturās nāk. Paldies. Tālāk mūzikas skola. Nu jā, šeit pavisam vienkārši nav jautājumi, ja? Varam atbalstīt, atbalstam, kurš ir par. Paldies, pret atturās nāk. Paldies. Tālāk Gundega. Nu, šeit mums bija diskusija, jā, bet, nu, jā, jā. Tā tas ir tāds iemesmēm, teiksim, par atalgojumu. Nu, nu, katrā ziņā, jā, redziet, šeit jums ir tāpat tabula, ka tad ir pieprasītās algas, un, nu, teiksim, tās ir šīs, teiksim, protams, būtu ļoti labi, un arī noteikti, kā šeit ir rakstīts, vai tad nav pelnījuši, protams, visi noteikti ir pelnījuši, bet reālā situācija tādai, mēs nevaram izdāt vienu iestādi, mums ir, nu, vēl citas pirmskolas un skolotāji, kas ir, nu, kam ir, tad, teiksim, no vienām, to mēs arī komiteja izrunājām, nu, vai, nu, tad, ja mēs varam, tad mēs, mēs ceļam, mums jāceļ vienādi visām iestādēm, jā. Varbūt vajadzētu domāt uz priešu kaut ko arī pacelt skolotājiem, jā, atbalstīt ne tikai strādi. Jā, labi, bet tādā, mēs par to arī diskutējam, labi, tāpat mēs skatāmies vajag pacelt, tātad mēs skatāmies tātad resursus, tātad, lūdzu, ko mēs, kur mēs izmantojam, mēs gribam, teiksim, visas lietas, ko mēs lietas darām, jā, nu, vai ir šos paši. Jā, vai neuzturam tur mazas skolas, vai neskatām sporta centru, vai nedarām to, bet tad mums no kaut kā ir jāapkājas, ja? Bet ja mēs gribam, mēs esam vienojušies, ka mēs to šo visu finansējam, kas mums ir, un tad mēs to arī varam darīt. Ja mēs gribam kaut ko, tad izdaut, vienkārši mēs redzam, ka mums nav citas iespējas, kā teicam, pie šī lielā skaita, kas ir, ja? Es uzskatu, ka mums skola ir pa daudz. Nē, nu, jā, nu, redzēs. Es atkal uzskatu, ka arī skolotāji ir cilvēki, jā? Jā. Man tas jāskolotā, bet tas Nē, nu, redziet, es saprotu arī, teiksim, nu, man arī cilvēki teikšu, prieš kam ceļas taisīt, prieš kam tur to davēt, visu algās sadalu man iesam dzīvē. Nu, varbūt arī tā ir. Visu nevajag. Paceļam nodokus uzņēmējiem vēl lielākus, lai viņi maksāja. Uz kapiem nevajag remontēt ceļu. Paš kap dzīvojās. Jā. Nē, nu, labi. Tur klients nesūdzās parasti, ja nav kāds ceļu. Tā, labi, konkrēti jautājums par ne par dzeguzīti, bet par Gundegu. Konkrēti jautājumi ir? Jā. Konkrēti jautājumi nav, tad varam balsot, jā? Lūdzu, tad kurš ir par? Paldies, bet atturās nav. Tagad par bītīšu. Tāda pirmskolas iestāde bītīte. Lūdzu, ir jautājumi? Nav. Nav jautājumi. Varam balsot, jā? Balsojam, lūdzu, kurš ir par? Paldies, bet atturās nav. Tālāk dzeguzīti. Tie jautājums par dzeguzīti. Kas bija, kas tur bija? Pozīcija viena kaut kas samazinās tikai, ne? Vienam bija samazinās, samatu mācības. Jā, mēs runājām šodien arī ar vadītājiem, šodien pirmo dienu no atvinājuma atgriezusies šeit. Nē, nav, bet viņi teica, jā, tas ir pamatots, un tas nu, kaut kā iestādē ar darbiem, kas viņiem ir. Nu, ja ir vajadzība, viņi var nākt un skaidrot, bet nu, tas viņi pamatot no iestādes aprēķinus, ja, kāpēc viņi tā prasa. Ja viņi jums nāk mazāk kā skolotājiem. Jā, skolotājā. Maldzinātājiem redzēt šeit ir jātātad 395, jā. Diemžēl tā ir. Kādēļ mēs budžetā palielinājām tātad dzeguzītei dotāciju par 14 tūkstošiem šitādēļ budžetā, jā. Lai arī pat tātiesim ar visu šo palielinājumu, tātad tātad var nodrošināt šo, jo, teiksim, tik cilvēku un cik teiksim, darbinieku un aprūpētājiem visu, lai nodrošinātu. Protams, jā. Nu, cita iespēja bija varēs, tad, nu, celt cenas, jā, par, un tas pakalvums, tad ir atsaucās uz iedzīvotājiem. Nu, tā nauda jau ne no kuriens neradot. Tā, varam tad atbalstīt, jā? Balsojumu no kurš ir par. Paldies, pret atkarās. Nu. Es atturu. Tā, nu, labi, Jānis Lietuņš atbalstīt. Jā, nu, mazāk maksā skolotājiem nekā no ministri atvērtējies. Tā, no skolu? Nu, labi. Tā.
tālāk turisma centrs. Ir jautājumi, bet kas nemainās. Jautājums lūdzu. Nu, varbūt, nē, nu, mēs šis atbilst tam, kas ir runāts iepriekš doma, tas ir komitejā, bet principā varbūt varētu pamazām sākt domāt tomēr par kaut kādu atalgojumu novienātošanu turismu centru un sporta centru. Pilnīgi nepiekrītu. Cilvēku skaits. Tur ir par dzīvi, ne tikai par pasākumiem, par noslodzi un visu pārējo. Tur ir pilnīgi dažādi apjomi. Pasākums, tad tieši pretēji varētu runāt tieši par aģentūras vadītāju algas pacelšanu, kas pasākumi nebūs. Mēs apstājām tikai priekšnā. Tā, nu labi, pat turisma centri, ja nav jautājumi, tad varam apstādināt, jā, lūdzu balsēm. Kurš ir par? Paldies. Un par sporta centru arī lūdzu jautājumu. Nav jautājumi. Kas? Nu, mēs apstiprinām tikai aģentūras. Mēs apstiprinām tikai aģentūras vadītāju. Mēs saprotējām, bet kā? Nu, bet... Cik viņiem apkopēja ar... kas tur? Kā nu, jā. Tur bija 11, tagad uzreiz nepateikšu. Pāris dodam dotāciju. 16 vai... 16 vai... Nu, tagad jūtīties sporta centrā. Nē, nu arī tie visi darbinieki, kas ir noteikti un uzrauga pēc visu skaitu. Nē, nu varbūt, ja tā kā ir... Nē, nu, tas ir... Varbūt varat atsūtīt arī uz e-pastu vienkāršāk, nekā katram ietāršāk. Kad, kad mēs skatīsim sporta centru, nu, viņš arī to, nu, to visu, nevarat... teiksim, parādi, jo... Tur nav nekas slēpjums. Es salīdzinu, teiksim, ar mūsu pamatā tam zemākam personālam. Nu, principā... Kā viņiem ir. Nē, tur vai vairāk vai mazāk, tas nebūtu tik būt. Principā tas pats var salīdzināt, aģentūru, kuru mēs dotējam diezgan grūtīgi. Mēs visus iestādus dotējam. Mēs visus nedotējam, mēs visus lielāko daļu uzturam. Tā, labi, tad principā esam arī sporta centru izskatījuši. Nu, tad mums jā, mēs varam apstiprināt kopumā, jā? Nē, nu te virs desmit bija. Es jums patraku mūdīt divi. Nu, labi, nu, tad kopumā, tagad, nu, nevajag mums nevajag kopumā. Nē, kopumā vairs nevajag, jūs par katru jau esat nevajag. Nu, jā. Teicu, ka vajag kopumā. Nē. Nu, tāpēc jau mēs dāsim atsevišķi, ka mums, tad jau iznāk, ka visi, kas kaut ko saistīt, tad nevarēs balsot, jo kāds kaut kur ir kaut ko nesaistīt. Nē, tāpēc jau mēs dāsim atsevišķi. Nē. Un tāpat, tad ir nobalsojums. Tagad ir nobalsojums. Tad mums tā, kad iestādījums nobalsojums, bet kopumā nenobalsojums. Nē, viss ir pareizi. Tad viņi nesaņems atbalsojums februāris. Nu, labi, tad ir principā uzskatām tā, tad mēs esam jau nobalsojuši par katru, un teiks, mēs esam nobalsojuši. Nē, varbūt tad vēl paņemsim, paņemsim vēl ceturto punktu, un tas kārtīt, jā? Jā. Jā, bet paņemsim vēl ceturto punktu, dažu tālu punktu, jā? Paņemsim vēl tēvs kaut kā. Tātad šeit mēs pa mēnešiem, ko mēs arī iestād, skatījām komitejās, tā, un ko, kas mums tur piebilst priekšu, un tad... Divi jāņa priekšu, jā, par enerģijā prādi, jā, kas vēl papildus bija. Tad maijā skatīsim to situāciju ar teiksim, Vitingenes sadarbību, jā, kā mēs arī skatījām, jā. Nu, viss attiecība ir līdzīga kā pagājušajā, un kaut kas arī mums ir vēl, kas ir ņemts prērā priekšu. Jā, priekšlikums ir arī skatīt iedzīvotā ienākuma nodokļu iekasēšanu, cik kurš uzņēmums tad tomēr iemaksā, un tad varam arī redzēt arī, teiksim, nu tā, nu, loģiski, ka tur, kur maksā nodokļus, tur arī dara kaut kādus darbus, nu, tad, lai mēs tos cipars varam redzēt. Tā, un tas bija papildināt no jāņiem. Jā. Var vidumi slēgsim vienošanos, jā, kad viņi mums dos datus, un mēs šo informāciju arī varēsim redzēt. Tā, vai deputātiem tad ir kādi jautājumi attiecībā vēl uz... Man jautājums ir, ka tā ir enerģijas apgāde. Negribētos divus gadus, kā iepriekš, kad ir tāds negatavs jautājums. Tātad, nu, tur jābūt skaidrībā, ko mēs gribam dzirdēt un ko ir ierakstīts atbildīgais Jānis Mezīts. Martā kaut kāds skaidrība vajadzētu diši konkrētāk. Jānis varbūt var izteikt. Es tev varu izteikties. Pirmkārt, noliet doma, tā galdīgi par enerģijas apgāde. Tas ir viennozīmīgi. Ja kaut kas notiekās piņas, un jebkurš nāk te novedz domu, un zabūt, tas jautājums, vispār, nu, vispār nevajadzētu mēs te runāt par to. Bet otrs, principā, mums tur ilgmāk ir viedrīva to schēmu, jā, tur ir visi sarakstīti, bet
paiet tas gads, mēs izsauktu viņas pasauktu modernas ko sēdz, dotīgi pasauktu no elektroapgādes, un tad lai viņi izstāsta, ko tu viņi izdarījuši, un ko viņi plāno, un mums noteikti būs katru gadu kāds punkts, ko vajadzēs no jauna pielikt klāt, un kāpēc lai to nepielikt un nepaprasīt viņiem. Ja neprasīs, tad arī viņi nedarīs, tā kā es domāju, tas nav problēma. Jautājums tātad, mēs gribam dzirdēt viņu atskaitu, kas iepriekšējā gadā izdarīts un kas plānot šajā gadā. Tāds ir tas jautājums, jā? Un ko mēs arī gribam paši, jo ir jau katru reizi kaut kas notiekās. Vai tā līnija, piemēram, sataisīt, ir 16. Gadā, kurā tu taisās to sataisījis, nav sataisījis, un ko viņi plāno. Un noteikti būs kāds jautājums, kas kur ir problēma, mums pašiem noteikti kā būs. Kaut kur varbūt kabeli vajadzēt, kaut kur spējīsim centra arī. Visur ir augnotie parastie vadi, lai sāk plānot, lai sāk kabeļus likt iekšā. Tika nogāzīs, es viņus viens ozols, vai kas tur ir lielietie koki, tad praktiski puskokas elektrības nebūs. Tikā, lai plāno arī to, ar to viņi nav ieplānoši, tajā plānā tur nav neviena. Kas ir 15. Gada, tas, ko es tevi? Visa kopnes, jā. Visas kopnes, pilnīgi. Tur nebija visa kopnes, tā nebija, es palasīju. Tā kā, tad viņi, visu, ko iztāks. Es domāju, arī Bebros nav visur kabeļu līnijas, ja tie koki gādas ir. Nu, skaidrs. Nu, tās jautājums par izdarītajiem un par izdarīto un par plānotu. Jā. Nu, tas būs viņam sagatavot un nav klūzēšanās. Un nav tā piscāstīt. Labi, tad vēl jautājumi. Nav vēl jautājumi. Nē, nu, man gan šeit viens varbūt tās vēl jautās, teiksim, pie sociālās palīdzības. Vai mums tomēr arī, nu, man liekas, jārunā mums arī par to demogrāfiju un mums vajadzētu, nu, mēs arī runājam ar sociālo dienestu un visam kaut kādā sēdēs mums tiešām izrunāt, ka varētu būt, teiksim, trešiem, ceturtiem bērniem, nu, kad mums varētu būt, teiksim, kaut kāds atbalsts uz, nu, vēl tiešām uz mūzikas skolē pelbasēnēm vai kaut kādām, nu, tādām lietām, ja, nu, bet mēs mums nav gatavs, lai kas, teiksim, teiksim. Nē, nu tam ir lielāks atbalsts, jo nu viens, jo, teiksim, protams, ģimenē, kam ir trīs bērni, būs grūtāk palaist viņu mūzikas skolā vai bērndārzā vai kur nekā viņam tikai, kad ir, teiksim, viens bērns, nu, teiksim, cik jau mēs tad atbalstam, vienalga, kā mēs atbalstam, nu, zinu, man arī mammas tādas ir nākušas, saka, nu, man žēl, es nevaru uz bērndārzā, uz no mūzikas peldbasēnu palaist trīs, ar tik diviem varu samaksāt, jā, jo trešam man nav tas nesenē. Nu nav, tas ir nav, es domāju, tas mēs varētu tikai ierosināt, kad mēs viņu varētu kādā no komitejas sēdēm skatīt un mēģināt sagatavot to jautājumu gan sociālais dienests, gan arī finanses komiteja un sociālā komiteja, ja? Nu labi, tas var būt, tas vēl paliek. Nē, nu mēs varam arī ielikt. Nē, nu mums nav gatavs, bet mums aizētu par to runāt. Ieliksim uz gada beigām. Jāliek ir sākumā, lai kaut ko domā uz gada beigās. Jāsagatavot. Gada sākumā izdarīs, un gada beigās jau varēs peldēties. Kur nē, nu tur ir jāatceries. Jāsagatavot. To nevar izmainīt mēneša laikā, ja tas ir 6 mēneša saistošie noteikumi, kamēr tu ceļo turpa šurpu, ja, un tad, teiksim, vēl kaut kādas. Bet tu runāt mums vajadzētu sākt un sniegt priekšlikumus, kā tad darīt, ja. Jo te mums bija diskusija, vai, teiksim, tur ēdināšana visiem, vai tiem trešam, ceturtam bērnam, vai kādu karši izrunāt to visu, vai? Jā? Nē, nu, vajadzētu tādu jautājumu par demogrāfiskās situācijas uglabošanu atbildīgi garš vingrati. Nē, nu, kā es tas būtu? Es domāju, ka varbūt tās varbūt rūtiņa atbildīgā par šo jautājumu. Viņai vairāk vajadzētu. Jā, domāju, tas būtu Tad aicinam balsot par šo darba kārtību, jā. Lūk, kurš ir par? Darba plāna. Darba plāna, jā. Paldies. Nu, tad varbūt tās starbrītas, jā. Jā. Labi, tad starbrītas 15. Tā, kolēģi, turpinām tālāk. Piektais jautājums ir par programmas, attīstības programmas rīcības plāna, investīciju plāna aktualizāciju. Tad jautājumu mēs skatījām Finansu komitejas sēdē. Tā mums ziņoja Māra Bitāne, tā lūdzu deputāta informācijas stiepašanās vai jautājumu lūdzu. Tā Māra lūdzu sēdēs. Tā jautājumu lūdzu. Man
Jā, es nevaru atrast attiecību dokumentu, bet tur bija šeit. Tātad jūs pēc sēdes tika pārsūtīts vēlreiz, jā? Ar māru labojumu. Precizējumu, bet nu tā lūdzu. Nē, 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 mēs jau izgājām par cauri. Tā, kad, tātad tur, kur ir aktualizētie visi tie saraksti, es pagājušā reizē sāku runāt par tiem kokiem. Jā, tātad, kas tur bija kāda konkrēta ideja apakšā, ka tie ir tieši šie koki vai kas tur? Tie ir koki lauksaimniecības zemēs, man tāda doma, ka viņus apzināt un, teiksim, iežogot vai kā citādi aizsargāt no lauksaimniecības darbības. Tātad varbūt zemnieki būtu ieinteresēti viena daļa, lai ņemtu viņus nos, lai būtu, bet tos, kas ir vērtīgi, tad aizsargāt. Tāda tā doma, ja? Man ir plašāks ierošinājums. Tātad saskaņā ar likumu par īpašu aizsargājumam dabas teritorijām pašvaldības drīkst izveidot dabas piemirkļus, tie, kuriem pieder, piemēram, diškoki, dažādi mazi, teiksim, malaskaļi būtu, vai tur kaut kādi akmeņi lieli, vai tā, nu, tādas aizsargājumas vērtības mazi objektīvi, ja? Tāpat pašvaldības drīkst izveidot dabas līgumus un drīkst izveidot dabas parkus. Nu, par dabas līgumiem un dabas parkiem, laikam, šobrīd mēs tur varētu nerunāt, jā, bet tātad man ir ierosinājums šo te koku vietā runāt par dabas piemnikļiem. Tātad runāt, ka mēs aizsargāsim un, protams, piesaistīsim finansējumu, ja būs iespējams ne tikai kaut kādu lielu koku, piemēram, bet arī... Jāapzina no sākuma. Jā, bet dabas piemnikļu aizsardzību, jā. Un tad mēs apzināšanā, un kad apzinās, tad jau tādi vispār ir. Nu, kā jūs to? Bija formulējums ļoti detaļā esošo diškoku apzināšanu un aizsardzību. Jā, nu tātad es domāju, ka dabas piemineklis. Jā, jā, nu labi, labi, labi apzināsim un aizsardzēsim. Labi, iekļaujam. Jā, diškoku uzlūdzījumu. Labi, paldies, tā vēl lūdzu jautājumu. Tā, Jāni, lūdzu. Es gribēju izsvītrot tādās kopnes ciemumā tā pilsētas iegūmu status zaudējumus un izvērtējums, tas, vai jā, mēs... to mēs izņemām komentējā arā. Bet vai tas tiešām izvērtējums, vai tiešām varbūt, ka ir kaut kādi labumi krietni, jo to varbūt, ka varētu izvērtēt pie tie, kas kaut kādu pilsētu, ciemats pārgājas tādā statusā par pilsētu, varētu vienkārši uzzināt, kā tas ir, jo varbūt, ka ir ieguldes arī. Mēs domāju, ka kaut kādai lauku teritorijai noteikti varētu būt ieguldes, vai pilsētē tas būtu ieguldes, tas cits jautājums. Tas viens jautājums. Otrs jautājums, te ir izņemta laukā arī sekmēs Latvijas nozares attīstību. Cik es zinu, viņi... Kāds mums? Lauksaimniecības nozares attīstību, te pašvaldības, jā, tās funkcija, pašvaldības. Un, cik es zinu, pieņemsim, ir šos pamatā faktiski vienīgā nodarbošanās, kas ir tikai lauksaimniecība. Nu, tur ļoti maz pamatā lielākā daļa. Nu, tā ir lauksaimniecība. Par tas pats, arī bebros ir lielākā daļa, šeit tur jau lielākā daļa, kokas ir, kāpēc viņi vajadzētu izņemt ārā, pieņemsim, varētu izstrādāt. Jā, sēdēm, šeit jau iet runa par pašvaldības lauksaimniecības programmas izstrādāt. Pašvaldība nevar, to ir... Es vēl nepabeidu to domu, jā, viss kārtībā. Jo redz, kas ir, te varbūt, kas, varbūt, ka pašvaldība nolēma, ka lauksaimnieks labāk nenodarbūties, varbūt, ka nav perspektīva vai tā. To, jo šeit ir tas punkts, vai, jo tā ir nozara, kas arī pašvaldībā ļoti daudz arī nodokļus maksā, ļoti daudz, gan bebru pagastā, gan kopnesas, gan arī iešu pagastā. Tā kā es domāju, kāpēc, lai to neizvērtēt. Varbūt, ka tiešām izvērtē, ka varbūt tad nevajag nodarbūt savu lauksaimniecību. Tad, lai zinātu, viņš ir tie lauksaimnieki. Tas ir katra uzņēmuma nu, šajā lietā. Mēs tak tev, Jāni, nevaram uzspiest, vai tu nodarbojies ar graudiem, vai govīm, vai aitām, vai ko. Nu. Vai tas nav loģis? Es runāju par vispār kopnu, nu, ja nevajag kopnucēju, ok, tad vajag tā pieņemt tādu lēmumu un pieņemt. Bet kāpēc izņemt ārā vispār, ja viņš tāds nu, bet ja mēs ieliekam, jā, nu, kaut kādu mērķi, tad mums viņš tomēr ir jāpilda, mēs daudz mēs turamiem pie reālē. Kā mēs varam jums izstrādāt lauksaimniecības kaut kādas norādījumas programmu? Tas ir biznes, un katris un cenšamies palīdzēt tik, cik varam kā uzņēmējiem. Ja? Nu, kā mēs varam izstrādāt šeit nespeciālisti kaut kādu lauksaimniecības attīstības programmu? Koncepciju. Nu, es pat nojautas man nav, ko es varētu tev pamācīt, kā saimniekot lauksaimniecību.
gribu, lai mēs jaucamies jūsu lietās. Nē, mēs negribu jaucamies. Vai tas vai kognes novadā tas ir vajadzīgs vai nav? Kas nav vajadzīgs? Kurā vietā? Vai ir kaut kādi simptomi, ka ir atbalsts, ka nav atbalsts uzņēmēja darbība? Pašvaldības lauksaimniecības programma. Uzņēmēja darbības atbalsts ir pie no prioritātes. Kāda mēs tur varam uzspēlēt? Nevar, viskārtībā. Es gribētu teikt, es arī atbalstīju to, ka izņem ārā lauksaimniecības programmas izstrādāšanā, kā procesā, ja? Jo vienkārši tas nenozīmē, ka nekādā gadījumā kāds novēršās no lauksaimniecības vai necentīsies to atbalstīt vai vēl kaut kā. To tas nenozīmē. Doma bija vienkārši tāda, ka esam redzot tuvākā laikā pašu programmu vai šo te dokumentu. Man nav iespējams izmērāt. Tā ir tā vienīgā doma. Es jau 7 gados. Nu, viņš tur vēl kās, jā. Pašu laikā tā ir. Tas būs teiksim, administratīvs dokuments, jā, vai? Nu, tāds neizpildāks laikam. Tad drīzāk mēs varētu ievērsties jautājumam par iedzīvotā ienākumu nodokli vai citām tādām lietām. Jā, to var analizēt, jā. Ko mēs vietā pie vilku. Un trešais jautājums bija varmaņa ciemats ir vienīgais, kuriem šķērsies vienā, kur ir ratnicē, nu, Lugaslīču virziens, es caur ciemotu, kur nav asfalts. Man liek, nevienā ciemotā nav, kur nav šķērt asfaltēti, tie ir paši centri. Pēc kaut ar cilvēku un tā satiksme diezgan intensīva. Mēs jau gan gājām, bija nofiksēts arī tie attālumi, ja nevaldos vienā pusē 0,74 un otrā kaut kādu 0,7 km. Tas kaut kā šeit vispār neparādās, šeit tajās asfaltas segumos. Tas, tad domā, no skolas līdz līvaņu mājām tur jāatstāv? Nu jā, tas, nu tur... Nē, tad, bet mēs jau šeit neesam sīt, vienkārši te viņš mums kaut kur... Vai, viņš nav apskriešanas procesā, viņš nav... Viņš kaut kā izgājas ārā, viņš ārā, vienkārši ir runāts par to, bet kaut kā... Jā, te runāja, principā, uz skolu un visi segmentu atbalstīt, jā, piemēram, uz skolu un uz turienu, kad tur nav... Un ciematā, kur ir radicēdiem, tas ir kaut kāds 0,74 km, man vismaz to varētu gan iekļaut atpakaļ, jā. To varētu iekļaut atpakaļ, paskatīties kā tas. Viņš jau nav bijis iekļauts vienkārši, jo viņam jau sīkvāks nav. Tam varētu piekrist, jā. Tā, Pēteri jau būs vīrs. Turpinošu tēmu bija iedzīvotāji arī vēstuli no Bebriem par šo te ceļu tupišēni. Nu, tur arī ir karas 5 mājas, nu, kā tas nav daudz. Tur jau būs asfalts, viss. Mēs jau tas asfalts būs, mēs nepiedzīvosim, droši. Bet tur ir arī, bija pagājušā gadā, es domāju, tad vēstuli, ka nu, tur bija runa, ka tur kaut kādu pagaidu pret putekļiem pamatā. Mēs saņēmām iedzīvotiem aizsūtījām no valsts ceļiem, saņēmām atbildi, viņi mums atbildēja, mēs šiem iedzīvotiem aizsūtījām šo atbildi, ka nu, jā, nu, tas, tas ir, nav es tik domāju, nu, tas ir skaidrs, nu, kur tu tādi bebri vai iši, bet es domāju, ka viņi tomēr vajadzētu arī līdz šī programma, varbūt tā vēl ir kaut kur, tādas, nu, dzīvotējos putekļos, nu, tas ir. Es vienkārši, mēs esam daudz drosmīgāk un mēs tiešām ilikam, ka mēs asfaltēsim visu ceļu, tāpēc nu, mēs, tur ir iekšā, zinu, es vismaz zinu 20 gadus, ka mēs jau esam ielikuši visās programmās un tas vēl 20 mēs gaidīsim. Nē, nu, bet ko, Pēteri, ko mēs varam tu padarīt? Nē, es domāju, ka vienkārši ielikt. Nē, viņš vēl mācevišķi. Mums jau ir ielikt, mums ir kopā ir ielikts, jā. Mēs esam ielikuši, kad vajag padarīt. Mēs esam ielikuši to. Programmā mums ir, nu, varbūt tur runas iet arī tagad teica, ka viņš kaut kādā sarakstā ir iekšā, nu, tā, valdu mūsu. Es ir diezgan skeptisks, es uz tā, pa tāda, tādām lietām, it kā jau zināms, cik mums valstī tur kāds stāv ar ceļiem un ar maģistrālajiem ceļiem, es neticu, ka tas, to valsts nevar pacelt šobrīd mūsējā vienkārši. Lai gan brītāt informācija, ka reģionālajiem ceļiem būs 270 miljonu Eiropas naudas. Nu, tas ir. Tas salīdzinoši nav nemaz tik mēs. Jā, 200 miljoniem. Tas ir reģionāliem ceļiem. No tās 270 miljoniem 10% iedosim iršiem. Jā, bet, ne, bet šis ceļš ir būtībā, kā rakstīts, Koknes ērgļi. Nu, ir viens no 50 ceļiem, kas ir atzīts, kas jātaisa. Viņš ir 50-niekā valsts. Nu, pats arība paliek. Tā, labi, tālāk, lūdzu. Tad iekļaujam, jā, šo... Iekļaujam šo, jā. Jā. Tā, nu, vēl lūdzu jautājumu.
pārējais tā kā viss, tad ir jau viss uzteicis, ja? Nu labi, tad varam atbalstīt tā mums lēmums, tad ir tad apstiprinam, ja, šo programmu atklāzēt, ja? Jā. Varam, tad balsiem labi, kurš par. Paldies, bet atturās nav tā. Paldies. Jā. Tālāk arī jautājums būs attīstības modeļas jautājums par sastāvdaļas grozījumiem lēmumā par dalību Centrālā Baltijas jūra reģiona padomē. Nu, Māra, principā jau mums par to ziņojam, ja finanses komitejā mēs to visu izskatījām, ja tur nu, lūdzu deputāti vai kādā vēl kāds kaut kas jautājums par šo kultu. Nav jautājums, tad principā tur mēs viņu varam apkutināt. Tas tikai šķiršu lēmumu. Tātad lēmums mums skanēs tā, ka izdarām grozījumus, ja, un izsikam redakcijā, teiksim, ka šie summas mainās, ja? Nav iepildami. Tad varam apstiprināt, ja? Lūdzu balsojumu. Paldies, pret atturās nav. Tālāk lūdzu septītais, darī attīstības nodaļa par grozījumu un lēmumu par dalību projektā, broti un darī. Lūdzu. Arī tātad izdarām grozījumus, ja? Nav deputātiem iepildams. Balsojums par to, ka izdarām grozījumus, kurš ir parlāks. Paldies. Un tālāk 8.1. principā arī attīstības nodaļas jautājums. Tātad par koplietošanas meliorācijas sistēmām Kokmeses novadā, kurām plānots piešķirt pašvaldības nozīmes koplietošanas meliorācijas sistēmu status. Tātad arī mēs izrunājam finanses un attīstības komitejā. Tad jautājums ir par diviem grāviem, kurus mēs sakārtotu. Un tad, teiksim, šī procedūra, kas mums ir jāizdara. Ja? Jautājums ir gluži. Es vēlreiz izlasīju visu šo dokumentu, šo te projektu, un tajā ievada daļā, tā ir 1, 2, 3, 4, 5, jā, 5 tāda rindkopa sākumā. Tur ir rakstīts, ka meliorācijas likuma 22. Kārta, tur 2 prīma panta pirmā daļa nosaka, ka lēmuma pieņemta pašvaldības, jā, bet pirms lēmuma pieņemšanas pašvaldība noskādā un izvērtē zemes īpašnieku vai valdītāju viedokli. Mūsu lēmumā ir pilnīgi otrādāk. Mūsu lēmumā iznāk, ka mēs uz tam apstiprināsim statusu un pēc tam noskaidrosim to viedokli. Kāds ir? Nē. Nosaka, ka vispirms sistēmas būtu lietnība, jo tā ir iecere. Tā ir iecere. Iecere. Pirmā daļa. Jo otrais punkts arī pasaka, ka kas veiks šo te iedzīvotāju aptaujāšanu. Un pēc tam būs, pēc tam sekos domas lēmums, kurā tad piešķirs. Bet arī iedzīvotāji mēs esam runājuši. Mums visi apulce ar Zemeņu ielas iedzīvotājiem. Mēs runājām par šiem jautājumiem un iedzīvotāju pēc dariet. Jā. Mēs nenosakam vēl to statusu. Mēs tikai apzinām, tāpēc arī ir tikai nu, šāds te lēmuma punkts sagatavots, un tālāk ir jāapzina katrs zemes īpašnieks, un tikai tad, ja visi piekartīs, tad varēs tad es tomēr domāju, ka pirmais punkts varbūt ir kaut kā bišķiņ jāprecizē, jo tur var saprast, ka šis status tiek jau tagad noteikts, un es īstenībā tā arī sapratu reizē, bet no, labi, varbūt es neieklausījos. Te tikai jānosaka tās sistēmas, kurām liederīgi būtu piešķirt šo te statusu. Pirmais solis, jā. Pirmais solis, jā, apstiprinot sarakstu un to attēlojumu. Šeit ir vārdiņš, kurām ir liederīgi. Jā, kurām ir liederīgi. Jo, kamēr mēs šādu lēmumu nepieņemam, mums arī nav pamata iet pie iedzīvotājiem un slēgt šīs te vienošanās ar viņiem, ka viņi piekritīs, ja, ja tas viss tālāk tiks darīts, ja, tiks realizēts. Ja nav šāda lēmuma, mums arī nav pamata slēgt, ja. Tātad ar katru īpašnieku būs jāslēdz šī te vienošanās vai līgums par to, ka viņš piekrīt. Tālāk saskaņā ar normatīviem aktiem viņam arī būs jāuztur saskaņā ar normatīviem aktiem un tā tālāk, ja. Nu, varbūt tad varbūt varētu vārdu liederīgi, varbūt aizstāt ar vārdu nepieciešams, jo tas nozīmēs, man liekas to, ka, nu, tā, ka vēl nav, bet ka būtu mazliet vairāk, būtu vajadzīgs mazliet vairāk. Varbūt kurām iecerēts vai arī, vai kur, kaut kas tāds. Iecerēts, nē. Kurām tiek plānots vai kurām tiek... Kurām tiek plānots. Bet liederīgi tas jau it kā būtu par cik bija no iedzīvotājiem iesniegums.
bija no Burmaņa ciemata iedzīvotājiem iesniegums. Jā, un Zemeņu ielai arī bija iesniegums iepriekš. Šis jau viss ir veidojies no tā, kur iepriekš mums pagājušā gadā bija iesniegumi no iedzīvotājiem, un kur jau ir apsekoti šīs te, šie te grāvi ir jau apsekoti faktiski, nu tā, ar aksi dabā. Un ir fiksēts, jā, ka ir tiešām apluši šie pagrabi un viss, un tāpēc arī te ir ietverts tas vārdiņš liederīgi, jo viņiem ir apzināti. Apzinātnes, vai tikai jāaiztīja? Jo tas nav tā, ka tiek izdomāts, jā, bet tas ir pamatojies uz iedzīvotāju iesniegumiem, pamatojoties uz apsekošanu. Tad var būt vēlams, tad aizstāt to vārdu, vai ir uzrakstīt abas divas vārdas, liederīgi un nepieciešams. Nu, lai man nav skaidrs, ka tas ir, lai ir skaidrs, ka tas jau nav, tas status tur netiek. Tur jau, nu, tā nevar izskatīt. Nu labi, tādā redakcijā mēs varam apzināt, jā? Nav iepildināt. Papildinot ar vārdu nepieciešams. Papildinam, jā. Papildinam un šādā veidā redakcijā rakstīt, jā? Tad varam balsot, jā? Noteikti, jā? Lūdzu, balsot. Kurš pēc? Paldies, pret atzināt. Paldies. Tālāk 8.2. Nu, tas jautājums, ko mēs jau pieskārām, ir par izmantu sekšanu privātām kristālās izglītības iestādēm, jā? Jā, super. Jā, vienkārši ir izdarīti grozījumi izglītības likuma 17. Pantā, un tā tad otrās daļās, otrā prim, otrā, divi prim, otrā, trīs prim, otrā, ceturtā daļa, kas nosaka, ka pašvaldībai ir jānosaka saistošie noteikumi, un šajos saistošajos noteikumos jānosaka kārtību, kādā tā nodrošina pašvaldības līdzfinansējumu noteikšanu pirmskolas izglītības izmaksas privātai izglītības iestādei. Mūsu novadā parasti ir ļoti maz šādi bērni, kas apmeklē privātās izglītības iestādes pirmskolas. Tātad, bet, laikam pagājušajā gadā divi bija bērni, bet par cik ir pieņemti šādi normatīvi akti, jā, tātad katrai pašvaldībai ir jāizdod šādi no saistošie noteikumi, un ministru kabineta noteikumi 2015. Gada 8. Decembra numurs 709 ir noteikuši metodiku un kārtību, kādā pašvaldība atbilstoši tātad noteiktām vidējām izmaksām sec pirmskolas izglītības programmas izmaksas privātā izglītības iestādē. Pamatojoties visu minēto, ja tātad ir sastādīti šie te saistošie noteikumi ar vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijas speciālistu ieteikumiem un aizrādījumiem, kur citas pašvaldības bija it kā kļūdījušās vai nepareizi izdevuši šos saistošos noteikumus, nu tā arī ir tapuši šie te saistošie noteikumi ar pirmo pielikumu, kur pirmā pielikumā, jā, ir redzams, kādā veidā mums izveidojas vidējās izmaksas 215 eiro, jā, tātad gadā, jā, viena izglītojumā, jā, iestādē, viena izglītojumā pirmskolas, jā, izglītības iestādē. Nu, šādā veidā tās izmaksas pēc pirmā pielikuma, nu, un arī... Ne, uzskaits, jā, nu, pašo, arī šis te... Paskaidrojumi rakst tālāk, ja. Ko es gribu piebilst, ja. Tiku konsultējusies ar varam speciālistu, kurš ir izstrādājis, ja, šos te pamats saistošos tā kā noteikumus, un arī tiku teikusi, ka mums tiešām ir tikai divi bērni, un ka mēs varētu ar Koknes nododomas lēmumu arī pieņemt, ja, un šo te vidējo izmaksu, kas mūsu novadā ir, bet teica, ka ir obligāti jābūt saistošiem noteikumiem. Tāpat arī par to, ka nosaka ar budžetu, ja, tiku iebildusi, ka budžetu pieņem janvārī, bet ka uz septembri mums var mainīties, jo mums var mainīties audzēkņu skaits. Nu, teica, ka neko nevar darīt, jā, tā tad iznāk tie, kā saistošie noteikumi, un kā jūs ziniet, jā, kā viņi ir jāsaskaņo, jā, tā tad septembrī, kad mēs zināsim audzēkņu skaitu, ļoti iespējams, ka mums būs atkal viņi jāgroza. Pirmo pielikumu. Droši vien, jā. Nu, tā lūk, mainīsies diemžēl, tādas ir prasības. Nu, labi, tā deputātiem ir jautājumi par šo. Lūdzu, jā.
Tātad es iesāku runāt par šo piekto punktu noteikumos. Ja es ierosināku izņemt ārā, ka to nosaka saistošajos noteikumos par pašvaldību budžetu. Vienkārši līdzfinansējumu apmēru nosaka saskaņā ar pirmo pielikumu. Jā, viss. Bet tas ir tas budžetu, ir tais ministru kabineta noteikumos noteikti. Es tāpēc tikko teicu, kad es debatēju ar viņiem un viņiem teicu, ka budžetu pieņemam mēs janvārī, bet skolā, nu šo te skaitu mēs zinām uz septembri, un kad tas viss neiet kopā. Nu, tādā gadījumā ir savādāk jāraksta atkal pavisam, tātad kopēju līdzfinansējumu apmēru, katru gadu nosaka saistošies noteikumos par pašvaldības budžetu, ievērojot tabulu pirmajā pielikumā. Jo tādā gadījumā ir skaidrs, ka mēs varam par kopējā apjūmu. Saskaņā ar tabulu, man it kā ir saskaņā ar tabulu. Lai tikai mainās tabulu, lai no jāmaina mums saskaņā ar tabulu. Nē, nu te man ir jau saskaņā ar tabulu. Es nezinu, vai vārds ievērojot vai saskaņā ar tabulu. Nē, tas ir, mana doma ir savādāk. Tātad pašvaldība, tātad tā kā tagad ir rakstīts, ir saprotams, ka pašvaldība budžetā ir būt tajos noteikumos par budžetu, ir jābūt noteiktam, cik mēs maksāsim par šo te vienu skolnieku, vienu bērnu, ja? Lai to tā nevarētu saprast, ir jāraksta kopējo līdzfinansējumu apmēru, kas vispār novada tiks veltīt šim šai lietai. Es tev pašķi, es varbūt nevaru parmākt. Nē, Nu kā, mums uz septembri ir skolēnu skaits, ja? Tagad ekonomisti ir aprēķinājusi šo te tabulu pēc pirmskolas audzēkņu skaita uz 1. janvāri, ja? Kas mums ir, ja? Tā kā šeit saistošajos, tad uz to, kad mums ir audzēkņu skaits 211, ja? Tā tad ir šis te izmaksas 215, ja? Nu, tad uz 1. septembri, ja viņš mainīsies, tad uz nākošo atkal budžetu viņš, mēs atkal grozīsimies. Nē, nu, protams, ka šis cipars 215 mainīsies, nu, viņš visu mainīsies. Nu, jā, bet, viņš būs jāgrozā, viņš būs jāgrozā. Bet tādi ir normatīvi akti un varam vides aizsardzības reģionālās attīstības ministrija pateica speciālisti, ka viņiem ir uzticēta, ir uzlikta šī te pāraudzība, un viņi to arī skatīs. Nezinu, runājas pilnīgi kaut ko citu runāju. Tātad man vajag, lai nevarētu saprast tā, un mums vajag, nevis man vajag. Man personīgi vispār te neko nevajag šajā konkrētajā jautājumā. Tātad, un arī vispār neko nevajag. Tātad man vajag, lai nevarētu saprast, ka mums budžeta noteikumos ir jānosaka, cik mēs maksāsim par vienu bērnu. Tas ir tas, kas šobrīd ir saprotams no 5. punkta. Nu, bet tad mēs pieņem tārā par pašvaldību budžetu. Nē, bet ministru kabineta noteikumos ir tā noteikums. Bet ja ministru kabineta noteikumos noteikts, mēs varētu to tad vispār nepārāt. Nu, bet šeit arī redzīs, mēs nevaram. 215. Mums ir jāpieņem saistoši. Ja privātais bērndārs prasa 340 vai 500, nu, tad mēs šeit paskatām, kad mums 215 aprēķināts, un 215 mēs arī maksājam. Bet viņš ir saistošs ar pašvaldības budžetu, tāpēc, ka mēs bērniem taču nosaka. Nu, ko mums ir problēma ir tajā, ka kopā apstiprina digitāli. Budžetu jau apstiprina jāpārā. Nē, nav vienetas, jā. Nē, nu budžetu apstiprina, tā ir grozīgi, saproti. Jā, grozījumi. Nu, mums ir grozījā. Nu, kurinā mēs mainīsies, atradām sadošanu mainīsies, nu, kaut kas ir vēl mainīsies, nu, Nu, viens no diviem es tiešām ierosinu. Vai nu ierakstam, ka kopējo līdzfinansējumu apmēru nosaka tajos noteikumos par pašvaldības budžetu, ievērojot tātad pirmajā tabulā, pirmajā saskaņā ar tabulu. Nu, bet tas ir saskaņā ar tabulu. Tātad jūs domājat, ka tādam līdzfinansējuma kopējo apmēru ierakstīt? Sākumā vārdu kopējo, jā, tas ir novadā kopējais, kas tur vienīgais ar parādīties pašvaldības budžeta saistošajos noteikumos. Nu, tad, ja tur ierakta kopējo, pēc vārda līdzīga līdzfinansē, vārdu kopējo apmēru. Mums pirms, nevis pēc, bet pirms.
Līdzfinansējumu kopēju apmēram. Bet, bet tabulā nav kopējais. Tabulā tiek atspoguļots katra viena, vienas izmaksas. Nu, jā, nu, bet nu nesanāk. Es nevaru, mums taču vērtēs tur ministrijā šos sešus. Vēl ir variants, ka tādā gadījumā mēs ceturtajā punktā ieliekam iekavās to, ka tas ir pirmajā pielikumā noteikts. Jo tas ir tas, kas tur arī ir. Līdzfinansējumu apmērs par vienu bērnu mēnesi ir vienāds ar tādu un tādu, un tas ir noteikts pirmajā pielikumā. Un to varētu tur būt. Bet kāpēc nevar tas ceturtais? Nu, tāpēc, ka tur sarīt nevar saprast. Nē, es domāju, ka te ļoti skaidri pateiks. Ceturtais punkts es nolasīšu. Līdzfinansējuma apmērs par vienu bērnu mēnesī ir vienāds ar vidējiem uzturēšanas izdevumiem vienam bērnam Kuknes novada pašvaldības pirmskolas izglītības iestādes pirmskolas izglītības programmas īstenošanai attiecīgā budžeta gadā. Nu, skaidrāk vēl nevar būt, ka tieši tas ir tas. Tāpēc te jau nav viena iestāde. Pierakstīja saskaņā tabulu pirmajā pielikumā. Tur ielikt to pielikumu. Nu, tur varētu ielikt to pirmo pielikumu. Tad tas ir skaidrāk. Ieliksim tur vēl pielikumu. Nu, labi, pievienu. Un tad arī to pielikumu izsīt. Un tad no pieņemt. Nē, tur nestrīpos ārā, jo tur viņam ir jāpaliek. Zin, tur es atvainojos. Nu, labi, lūdzu pārdomāju, bet man sievērsmēks ir, es, nu, nav skaidrāk. Bet ir otra problēma, tātad tas ir 12. Punkts, tur ir pēkšņi parādās jauns spēlētājs vispār. Tātad visu laiku mēs runājam par to, ka mēs finansēsim bērnu izglītošanu privātās pirmskolas izglītības iestādēs. Tas pats ir arī tālāk minēts likumā, ja, kas ir mums pielikts klāt zināšanai. Tur ir, jā, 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 privātājs. Un tur parādās vēl arī kaut kāds jauns. Jauna parādība, nav, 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 tas skaidrs, nav. Tas ir, ja privātais nav, bērnu uzraudzības pakalpojums, tas ir pilnīgi cita lieta. Nav, nav, tas, tas, tas ir strīpojums, jā, tas ir palicis. Tas, nav, nav, tāda redzība būt, un vēl atsauc. Vai privātās bērnu uzraudzības pakalpojums sniedzējas jāsvīt? Tas ir jāsvīt. Jā, nu labi, tos un vēl ir arī tas ir atsauc nepareizi, nav uz 10. Punktu, 10. Punktā runās par to, kur var pārstrīdēt, apstrīdēt lēmumu komitejas. Man liekas, ka šeit ir jābūt atsaucējis uz 11. Punktu. Nu, es man liekas, bet tā ir. Paliks tiks līnijas. Nu, vajag. Kurā? Kurā punktā? 12. Punktā jāsīt 10. Punkts un jāraksta 11. Jā. Nu jā, tāpēc, ka... Tur ir nu, vienkārši pāraksta. Mm. Nu jā, labi. Nu labi, jā. Cik mums būs tur kāds viens vai divi, ja tur pa gadu varbūt šādi, bet nu, noteikumi tādi ir, jā. Mums nav tikās mūsēs. Tad varam tad ar šiem visiem grozījumiem un labojam šādā veidā apstiņāt, jā, liekas, ka nav iemērni, jā. Nav. Deputātiem arī nav mums iemērni. Labi, tad balsojam par to, ka apstiprinām šādā veidā. Kurš par? Paldies, pret atkarās mani, paldies. Tālāk arī nākošais 8.3. saistošie noteikumi par saistošo noteikumu publicēšanu. Nu, komitējā mēs ir kā izrunājām, jā, es domāju, vai mums te vēl vai... Es domāju, ka jāapstiprina. Vienīgi varbūt kādam jautājumi. Jā, tiem, kas komitējā nebija vadot. Nav, varam balsot, ja? Lūdzu, balsojam. Kurš ir par? Paldies. Gita par? Vai nāk nebalsot? Viņa par nav balsot. Nu, domā, domā. Jā, nav balsot. Par vai nu atturies vai ne? Šeit ir viena speciāla izlasīju pašvaldību likuma tagad, jā, tikko. Nu, principā, es varbūt varētu arī piekrist šā redakcija, kas te ir, bet... Es jau nebalsot. Bet tam, kas... Ministri atsūtīja šādus, te, nu, šādu paraugu. Mēs esam uztaisījuši perfekti pēc tāda. Tas neatsiet publicēšanu mājaslapā. Tālāk 8.4 par atbalstu pilsoniskā tiesība nozīmēšana. Nu, jautājumu arī izrunājām mēs finanses komitējā. Ja, nu, vai mums šeit arī vēl ir diskusija? Mēs jautājumi. Mēs nosūtam vēstuli tikai pirmu. Jā, tā kā finansi. Nosūtam, jā. Nav iebildumu deputātiem, jā. Labi, ka balsēm, ka to nosūtam. Kurš ir parlūdzu? Paldies, pret atkarās. Paldies. 8.5.
tāpat arī jautājumus izskatījām, nu, ka piekas, kad internāt skola veido šo galvenieksības darbnieks. Ir deputātiem jautājumi no sava, no sava finansējuma. Viņiem ir tāds finansējums. Ja viņiem ir tāds, viņi prasa, lai mēs piekrītam. Ja viņiem ir lai, tad viņi ir tāds. Labo, remontē. Jo jūtu viņu uzlika, kur jau tur kaut ko darīt iekšā. Tur mēs projektu taisam. Ja? Piekrītam, ja? Lūdzu balsam. Šupat. Paldies, ka tas parās nāk. Tālāk 8-6. Jā, 8-6 par līgumā pielikuma apstiprināšanu. Vai deputātiem ir jautājumi? Nav jautājumi, tad varam apstiprināt. Būtu jāieraksta, starp ko ir noslēgts tas līgums, kuru pielikumu mēs apstiprinām. Jo, nē, viņam jābūt tekstā. Tā ir tā, no vienas puses komunālajie pakalpojumi. Pirmajā punktā. Jā. Un no otras puses iedzīvotāji. Es ieros un viešu tabulas tajā vietā ierakstīt, ka starp ko ir noslēgts līgums. Ā, nu jā, vienkārši parādās pielikuma līgums starp tiem un tiem, jā. Jā, tur vajag. Nu, var labi to. Lai nebūtu, tas ir kaut kāds. Bet viņiem jau ies kā pielikums pie līguma. Viņiem jā, pielikums. Mēs, mums vajag, lai tas parādās. Nu, labi, labi, to var, jā, to vajag. Tā, varam apstiprināt, jā, ar šādiem labojumiem. Labi balsam, mums ir šuferi. Paldies, bet apkarās nav, paldies. Tālāk 8-7, ko mēs arī tad pievienojām klāt. Tātad mēs no budžetā iekļāvām, tātad, ka līdz 9. Klasē mums ēdināšanai ir pašvaldība apmaksā visās skolās, bet rēķinoties ar to, kad finansē, nu, kad ir, kad trešdaļa vai puse, kurās klasēs, nu, nē, bērni, neizmanto šo iespēju, atsakās, jā, tad to šos līdzekļus varam izmantot līdz pamatskolas bērnu ēdināšanai, kuri dzīvo internātā. Tāda bija tā doma. Nu, mēs viņu ir kā, varam, lai viņi droši varētu tos līdzekļus izmantot, ar tādu domu, tad mēs arī viņus izmantojam. Nu, šeit ir runa, laikam nebija, cik tie bērni bija. Jo, tu mās kādu, kādu, pašlaik kādu trīs tādu varētu. Tas mūsu novada bērni. Jā, mūsu, tie ir tikai mūsu novada. Nav runa paši tā. Jā. Nav iebildījums deputāti. Ko? Bet tomēr nav. Nu, tomēr nav skaidrs, palikt, ko tu mēs darīsim ar tiem, kas brauc no citiem novadiem. Nē, nu, pašlaik mēs... Pamatskolas posmā nebrauc no citiem. Jo vidusskolā. Pamatskolas posmā brauc no iršiem, galvenokārt iršiem. No trījiem galvenokārt Nu, labi, cik ir tikai, jā. Labi, varam, varam tikt atbalstīt, jā? Balsēm šlūt. Jā, balsēm šlūt. Paldies, pret atkarās. Tālāk, nekustāmais īpašums, tad arī skatījām finanses attīstības komitejas sēdē. Tad jautājums 911, tad lemjošā daļa 121, 122, 123, tad deputātiem ir jautājumi. Nav jautājumi, tad piekrītam, ja? Mums balšām kuši pat. Paldies, bet atturās nav. Tālāk 912, lemjošā daļa 121122. Vai deputātiem ir jautājumi? Nav jautājumi, tad balsojam, lūdzu kuši pat. Paldies, bet atturās nav. 913, tad lemjošā daļa 121122. Tā. Nav deputātiem jautājumu iebildumu. Varam piešķirt, ja? Balsojam mums, ka piešķirtam, kurš ir par. Paldies, pret atturās nav. Tā, jautājums 914. Lemjošā daļa 121, 122, 123, 124. Nav deputātiem jautājumu. Varam noteikt. Varam noteikt, ja? Balsojam, kad lūdzu, kurš ir par. Paldies, pret atturās nav. Tālāk ir 9-2, kokas novadīšu pagasta dimana dzīvokļu no 11 tīpašumu atsavināšanu. Nu, komitējā mēs skatījām, jā, vai dzīvokļu komitē arī skatījā, jā, tātad, nu, izveidojam, jā, un pasam, nu, ka teicam, veicam visu tās darbību, lai varētu viņu tad pārdot. Nav deputātiem iegūt.
Nav, tad varam balsot, lūdzu, kurš par. Paldies, kurā paturās nav. 9-3, nekustāmais īpašums Liepās, dzīvoklis numur 9-19. Tā, tā. Šeit jau ir izdarīts šīs darbības, jā, tad šeit otrā ir tāda izsūle. Otrā izsūle, tāda samazināta cena, jā? Jā, tāpēc, kad, 20%. Ne. Un cik tā cena tagad ir? Tātad notiek otrā izsūle, tātad cena, sākuma cena ir 2600. Pa 2600 labie, kā tu dzīvot labā renovētā mājā, mums neviens negrib pirkt tādu situāciju. Ja? Nē, nu, tagad ir nu, šī te izsūle, nu, bija 3250. Nu, cerēsim, ka pa šo drusku samazināto kāds nopirks. Ja? Pārdodam, jā? Ja? Balsojam. Pārdodam, kurš ir par. Paldies, bet atverās nav. Tālāk, ka nekustāmā īpašuma ievu ielā 2 atsavināšana, tad arī pārdot atklātā izsolē, summa, noteikumi. Vai deputātiem ir jautājumi? Zemes gabals tas. Nav jautājumi, ja? Pārdodam, ja? Mūsu balsīm, kurš ir par? Kurš ir pret? Atturās nav, ja? Paldies. Dzīvoklis parka ielā 9-5 jautājums. Dzīvoklis parka ielā 27. Jā, parka ielā 16. Tad arī gatavojam dokumentus noteiktā kārtībā. Izveidojam īpašumu un arī, principā, veicam, lai nākotnē viņu pārdot. Ja? Tas, kur cilvēks bija remontējis? Nē, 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 šis dzīvoklis ir ļoti sliktā stāvoklī, ko jūs iepriekš teicāt, kad vajag pārdot izsolē, jo viņam jāmaina ir logi, un iekšējais logi remonts jābeidz ir. Nu, mēs kaut tur ieskatījām. Līdz ar ko? Pat bērģiem tur nedarētu. Jā, es veidu ir dzīvokļa īpašums, jāveic inventarizācija un visas darbības, lai varētu mēs viņu pārdot izsolē. Varam, tad veidojam, ja? Nu, balsojam, tad kurš ir par. Paldies, pret atkarās nav. 9-6, nekustāmies īpašana Zeltiņa, dzīvoklis numur 2, Bebru pagastā. To tad arī, ja? Īpašumu veidu. Īrnieka iesniegums ir šī gadījumā, un līdz ar ko ir atkal jāveic visas darbības. Darbības ja? Nav deputātiem jautājumu iebildumiem, ja? Varam tā veikt, ja? Balsam, kurš ir par. Paldies, pret atvērās nav. Paldies, tālāk. 9-7 pa grozījumu centralizēto iepirkumu komisijas sastāvā, tad saņems iesniegums, ja, kad... Nu, jūs jau mani tikai... Kad ne tikai nevēlas, nu, negatīvīt ar svarākšaniem. Mums mēs nevaram aizturēt tā, ka, jā, cilvēks tātad grib, un tad mums jālai būs pēc tam par, jā, jā, nu, jauns cilvēks, ja. Nu, vai pietiks? Pagaidām tur ir 5 paliek, es domāju, nu. Atsevišķos gadījumos 5 ir man absolūti minimālais, kas varētu būt, tāpēc mēs tam vajadzētu. Ir kāds sasmums, ko varbūt mums būs, jā, bet vai būs, jā, mēs šodien nevaram piesaistīt, tur ir tādīgi iestādē, tad arī par to esam, mēs nemaksājam neko par šiem. Es prasu jau, ka tam vai vajag jau meklēt, ka nevajag. Nē, nu, mēs varam māvāk apzināt cilvēkus, bet, nu, tas ir darbs. Par kuru nemaksā? Kuru nemaksā, tā mēs tik vienkārši cilvēkus mēs nevaram piespiest. Nu, tieši uz jāiet tagad komisijā. Tā, bet, nu, katrā ziņā cilvēks būtu atbrīvās. Tad mēs arī balsojam par to, kad atbrīvojam, ja? Lūdzu, kurš ir par. Paldies, pret atbrīvās. Tālāk sociālo jautājumu komiteja. Nu, nē, šī ir sociālo. Nē, sociālo jautājumu komiteja. Un šeit varbūt nu, bija viens, jūs redzētu, 10-1. Nu, nu, te mums tiešām bija diskusija. Es varbūt tās tad Pētriem došu vārdu. Jā, tad teiksim par to. Nu, tas ir tas gadījums. Es nesaucu uz vārdu. Es nesaucu uz vārdu. Mēs nesauksim, bet tas gadījums bija, kas ir šos. Tā ir tā mamma, nu, un te jautājums viņai pašlaik ir, ir bērni, nu, vienkārši sakot noņemti, nezinām tālāko likteni, kas te būs, viņai joprojām bija dzīvoklis, nu, sociālā komiteja, bija doma, ka viņai iedot vienu istabiņu, par
gaidām dzīvokli un tas ir viss tālāk skatīt. Nu, tas lai status nu, paliek tāpat, jo tad likuma nav pamata to sociālo statusu. Un, jā. Nu, jā. Nu, tur bija diskusija, vai, jā. Nu, jā. Vai nu, tā vajag tādas izmaiņas izdarīt, varbūt pēc kad laika tos bērnus atgriezīs un tad atkal būs jābūt, jādod. Ja kāds jau tur liels dzīvoklis nebija, tad tāds. Nu, jā, bet tie kvadrātmetri tur 37. 37, jā, bet, nu, jautājums ir... Viņa nemaksā, tas ir varbūt redzīgs vai ne, bet ir jau uzkrājies parāds šai kundzei, ja? Viņa algotu darbu nestrādā, par dzīvoklī nemaksā, ja, un krājās parāds. Pašlaik viņai darbs tiek piedāvāts, ies gan Rīgā, nezinu, kā tur pēdējā tie rezultāti ir. Nu, jautājums bija tāds, ka no dzīvokļa viņa pārcelt uz viens, tad vienu istabu dzīvokli. Pēc tam arī risināt to, ja tie bērni tiks atgriezt, ja bērni tiks atgriezt, tad skatīties atkal šo situāciju, bet šajā gadījumā, kamēr tie bērni nav pie viņas, neiztiekšos tālāk. Man ir jautājums, vai tas tā, nu, tiesība, vecāka tiesība atņemšana, pašlaik ir diezgan galīga jau. Mums par to neviens neko neinformē. Nav informācijas nekādas. Iesas nav bijušas. Tāpēc, ka, nu, ja tie bērni būtu, tad es atvainojos, skatos uz 12,54 kvadrātmetriem. Nē, tā būs mēs un cita situācija. Bet dotā brīdī, mēs nezinām, vai kāda ir tiesas lēmumi, kāda ir policijas lēmumi, kādas tur notiek izmeklēšanas apsūdzības un kas tur ko darīs, mēs nezinām, nevar pateikt. Viņa pati ir informēta? Jā, viņa ir piekritusi. Jā, viņa ir piekritusi. Viņa ir piekritusi. Viņa ir piedāvāts un viņa ir piekritusi, ja, jo mazāk jāmaksā, būs daudz mazāk būs jāmaksā. Ja. Un īstenībā arī tika šis jautājums apspriests arī dzīvokļu komisijas sēdē. Ja. Un mums pašlaik ir tiešām rindā uz sociāliem dzīvokļiem arī sieviete ar bērniņiem diviem. Ja, tā kā, un vēl ir rindas. Tā kā, nu, mums ir rindā cilvēki, ja, un kuriem vajag šobrīd tieši, jo šīs te divas istabas ir vajadzīgas. Tā kā, un mums ir iespējas pēc tam viņai nodrošināt vairākas istabas arī. Nu, kādi būs to tiesības darbu lēmumi pēc tam viņa tiesa? Mums ticamā, ka tuvākā laikā viņa diezvēlēs. Tā lieta ir izskanējusi pārāk plaši, lai atgriezt atpakaļ nekādās. Tā, nu labi, tad vārdu sakot, veicam šādas darbības, ja? Nekāda liela vēlmiņa strādāt arī no parāds krājas. Jā, jā, tā ir es. Neizteikšu emocijas, bet... Nu. Jā. Jā. Tā, nu labi, tad mēs varam šādā veidā arī rīkoties, jā? Labi, tad iešķir šīs tiesības tātad. Šajās adresēs. Lūdzu, tad balsojam, kurš par. Paldies, pret atturās. Paldies. Nu, tālāk arī, jā, sociāli... Ā, nē, tas jau dzīvo komisija tā. Dzīvo komisijas sēdē pieņemtie lēmumi, tā tad... Jā. Lūdzu, Ligita. 11.1, jā, jā, tātad par īres tiesību pagarināšanu. Kā jau parasti, mēs pagarinam uz nepilnu laiku, un tad šie īrnieki vismaz maksā. Šeit nav parādu, teiksim, darbi. Uz šobrīd nav, jā? Nav. Mēs varam atbalstīt, jā? 11.1, jā? Pagarināt, jā? Lūdzu, varam balsot. Paldies, pret atturās nav. Tālāk, lūdzu. 11.2 ir tiesas spriedums par minētās personas, jā? Tātad par minēto personu, ka nedrīkst uzturēties ģimenē iepriekšējā, jā? Tātad, un tātad dzīvesvieta ir pieprasījusi anulēt viņam deklarēto arī dzīves vietu šajā adresē. Īres līgums ir uz sievas vārdu. Ar tiesas spriedumu ir pielēmis, ka viņš nedrīkst uzturēties pat 100 metru tālumā. Jo droši vien šeit nekāda debata nevar būt, jā. Pie tiesas vārdu. Bet tā nav atkal kāda jauna problēma, tad ir tiesas spriedums, mēs nevaram nepildīt. Tas, kas mēs nevaram nepildīt. Nē, to nedrīkst nedarīt. Ko, nē, nu sociālais dienas strādā ar viņiem. Strādā, viņi visu zina, viņi strādā ar viņiem. Tur viss notiek. Jā, nu labi, tad mēs varam atbalstīt. Jā, atbalstam, kur atbalstam.
Labi, balsojums. Kurš pret? Paldies, pret atturās. Nav tālāk, lūdzu 11.3. Šeit ir tāda situācija, ka tātad šīs te personas ir bijušas deklarētas, jā, mūsu tajā... Cepuģītē. Kā jāsaka, deguzītē, jā, bet jau sen vairs tur nedzīvo, jā, tātad, un līdz ar ko, jā, ir pamats izdeklarēt. Tie bijuši audzēkņi, jā, vai kas tas ir? Jā, bijuši. Nu, jā, tu... Bijušie, tie ir jau, vienkārši tas nav izdarīts. Nu, tad tas jāizdara, jā? Jā. Jā, no kas cits, jā, jo, jo ir tieši iestādē deklarēti. Diemžēl likumdošana tāda ir, tā ka viņi tur nonāk, tad viņus tur deklarē. Nē, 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 es tik tā vienkārši tādu piebildu, domāju, ka, kāpēc viņi tur nebūtu piedeklarēti, viņus, ja viņi strādā, nodāk nāk fokus. Kur viņi sen vairs nav? Nē, nē, skatīju. Nē, nē, es tik tā. Es tik no skolā. Tādas muļķības ir personai, kura ir, ir arī likumdošanā tāds pats, ka personai, kura ir tur deklarēta, būtu jāatrodas, būtu jābūt sasniedzami. Jā, labi. Tad balsu varam anulēt, jā? Iebildu nav jautājumu. Balsojam, lūdzu, anulēt. Paldies, bet atturās. Jā, es tur zinātājuši, paldies, ka ir šiem četri, jā, tātad reģistrēt dzīvokļu uzskaitas rindā sievieti ar bērniem. Visi dokumenti iesniegti. Ir, jā. Jā. Tad varam reģistrēt. Deputātiem ir jautājumi iebildumi, nav, jā? Tad balsmēm par to, ka reģistrējam, jā? Kurš ir pēc? Paldies, pret atturās vēl. Tā, 11.5. Te mums ir tāds sevišķgadījums, ka ir ar tiesas spriedumu un jau ar tiesu izpildītājiem, jā, ģimene tiek izlikta no mājas, bet viņi ir vienojušies tomēr ar to ieguvēju, jā, ka viņi var dzīvot tai mājā līdz 30. aprīlim. Pašlaik šā ģimene ir maznodrošinātā status un iesniegums ir no viņiem. Nu, kā jūs lemsiet, vai nu... Dzīvokļu komisijā mēs lēmām, ka ar 27. janvāri, no 28. janvāri piešķiram īres tiesības, jā. Tātad mums ir atbrīvojies Liepās 7. dzīvoklis, bet viņiem pašlaik nevajag. Kur tad viņi tagad staigā? Tā ļoti dzīvāja. Nē, viņi dzīvo tai mājā, viņi ir vienojušies ar ieguvēju. 100 eiro viņiem tai mājā. Jā, viņiem jāmaksā 100 eiro, jā. Par to, nu, protams, ģimene negrib tagad, nu, jā, nu, pārcelties ziemas laikā, jā, nu, tas ir dārgs dzīvoklis Liepās, jā. Kā jūs lemsiet, ja jūs lemsiet, ka mēs varam piešķirt, ka mēs varam turēt tukšu to dzīvokli, jā, un ar otro maiju vai nē? Mums iznāks tas maksājums. Nu, mums iznāk. Bet ko darīs tiem cilvēkiem? Bet, nu, arī šo dzīvokli, jā, ja mēs liekam izsolē, tam mums atkal jāveic visas darbības, jā, jāveic cilvēkus, kas tam liksim bērniem. Nu, tā. Tā lieta. Nu, jā. Nu, ja jūs lemsiet, tad teorētiski, ka būtu viņi vienosies ar to banku, viņiem to māju atpirks, un tad viņiem, tad mēs bezgalīgi arī nevaram, bet ja viņus tiešām mājā izliek ārā, nu, tad mums jādod tas dzīvoklis viņiem. Nu, jā, viņi prasa ar otro māju. Varbūt, ka viņi vienosies, un viņiem nevajadzēs vispār vairāk. Jā. Nu, viņš pašlaik stāv tukšs tas dzīvoklis. Nē, ne dzīvoklis, jā, bet, nu, tad tiem cilvēkiem bet viņiem vajag kas... mums ir ļoti grūti pārdot tajā mājā, kā redzīt, jo mums jau tas demokas... Nu, pagaidām var kaut kā... Jā, nu, labi, nu, tad tie cilvēki nāks, ja tie cilvēki nu, cīnās, un viss, nu, māja, māja, protams, žēl, ka viņiem atņem vēl kaut kā... Nu, es ierosinu, ierosinu piešķirt šīs īras tiesības ar otro māju, kā jūs... Nu, labi, tas nu, piekrītam, piekrītam, nu, tā jau cilvēkiem nelaik. Trīs bērni ir, ja? Nu jā, tas jau arī, ja viņam nebūs bērni, tad tas būtu vairāk viņu pašu risinājums, tad tas ir bērni. Tad balsojam par to, ka piekrītam, jā, lūdzu? Ar otro maiju. Ar otro, kurš ir par, paldies, pret atkurās nav, tālāk 11.6. Vienkārši, nu, mums sakārtojās rinda, mēs cilvēkam devām vairākas ziņas, mums neatbildēja, dokumenti nav piestādīti, tātad nav pamatu vairs atstāt rindā. Nu jā, labi, tad mēs varam arī... to atpasēt, jā? Nav iebilduma deputātiem. Izslēgt. Nu, tad balsēm. Paldies, tad tas bija pēdējais jautājums. Līdz ar to mēs arī domas sēdi šodien. Slēdzam. Paldies.